Ko tu esi redzējis, ka tu, cik nopelni tur meitenes? Vislielākās ar savām acīm telefonā ir 1.8 miljonu mēnesī. Kad cilvēki ir priecīgi man maksāt, lai es vienkārši viņiem teiktu, tā kā, ko es daru un kā es daru, lai viņi varētu kopēt un taisīt naudu. Kas īstenībā ir OnlyFans? Ir vēl Pornhubs. Dāmas un kungi, šodien ar mani bija Markus Hassel, kuram ir 24 gadi un kurš apgroza vairāk nekā 200 tūkstošus eiro mēnesī ar savu OnlyFans coaching business un OnlyFans management business. Un mums bija saruna ļoti interesanta, kur viņš stāstīja savu stāstu, kā viņš sāka 17 gadu vecumā un tagad ir nokļūst tur, kur viņš ir. Mēs runājām par OnlyFans, par biznesu, par marketingu, par klientu piesaisti un daudz ko citu. Un tagad patīkam skatīšanos un ķeramies pie lietas. Markus, cik daudz naudu tais mēnesī? 200k. Cik no tā paliek pār tev? 170. Un kā tas ir, kā tu tais to? Ko tu pārdod? Ja daudziem tas liekas kosmos. Tā mēs sākam. Jā, tas ir kosmosā pirmkārt. Un īstenībā mēs šeit ģimenes attieku Latvijā, protams, un mēs visu laiku runājam par to, ka es no Latvijas tā dzīvoju un tā taisu. Tas nav normāli. Bet īstenībā no Anglijas pa cilvēkiem. Bet nu, jā. Kā es to taisu? Man ir daudz, man ir kādi 7 veidi, kā es taisu tagad naudu. Mm-hmm. Tā nesākās. Sākās viss ar SMMA, Social Media Marketing Agencies. Es darīju tā kā video, es tikko runājos, jā, es visu sāku ar video taisīt, bildes priekš biznesiem, local, kur es dzīvoju Anglijā. Tad es gāju Social Media Management. Es vienkārši uztaisīju tos video priekš kompānijām, tā kā car dealershipiem un visiem tiem. Un tad viņi nezināja, ko darīt ar tiem video. Viņi vienkārši ielika Facebookā, bija divi laiki, viens no maniem, viens no viņiem. Neviens neredz tās bildes un video, bet viņi samaksāja man. Kad tas bija? Kādas 5-6 gadus atpakaļ, jā. 5-6 gadus tu sāki ar šo biznesu, tad tu sāki spēl, ko darīt uzņēmējdarbību, jā? Jā, jā. Okay. Es sāku domāt, ok, man vajag naudu, man vajag online taisīt kaut ko naudu. Un tad tas kā es sāku. Un tad es gāju social media management, tāpēc jūs domāju, ok, mani klienti man maksā par video un bildes taisīt, bet viņi vienkārši ielika Facebookā un fucking kāda jēga viņiem bija man to maksāt. Es teicu, ok, varbūt es jums varu palīdzēt vēl. Varbūt es ielikušos jūsu Facebookā un es pareizi ielikšu kādā laikā to pareizos hashtagus, nu tā lai vairāk cilvēku var to video redzēt un jūs vismaz varat klientus dabūt. Savādāk kāda jēga viņiem man maksāt. Tā es lēnām ciku tajā social media management. Un tad es to darīju kādu gadu, tā kā bildes liku un visu to. Un tad es atšķinījos, ok, tā kā tas ir diezgan grūti skeilot. Tāpēc jo man tikai maksā kādu 500 paundus mēnesī, tā kā katrs klients. Un tad es onlainā redzēju, kad, zini, Iman Gatsi. Mm-hmm. Jā, Iman Gatsi, Sam Ovens un Ty Lopez. Es viņu sāku tā kā redzēt onlainā pirmo reizi. Tas, jā, es neatceros, kurš gases bija atpakaļ, varbūt 2018 vai 2019, kaut kas tam līdzīgs. Un viņi visu laiku saka, ok, kas ir jādara, ir jums jādara paid ads, tā kā reklāmas Facebookā un Instagramā, un jums būs jāstrādā ar klientiem, kuriem pieder tā kā, nu, tā kā lieli biznesi, kuri viņiem varbūt ir kādi 50-60 gadi, viņi fucking nezin, kā to darīt, tu esi jauns džeks, tev ir laiks, bum, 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 tu var darīs reklāmas, un tev maksās viens kā katru mēnesi uzreiz. Un mana doma bija, ok, es tagad, ko es daru, es vienkārši uztaisu bildes un video, man samaksāja tajā laikā kaut kāds 250 paundus, un tas bija vienreiz. Un tad man atkal jauns klients jāatrod, nu visu laiku štātēn. Un tagad es domāju, ok, man tagad saka, ka es varu dabūt viens kā no katra klienta vismaz uz katru mēnesi, tā kā un autopilot, ok, easy, izklausās labi. Un tad es sāku tā kā īsti pa SMMA, tā kā paid ads. Un tas bija fucking grūti. Es domāju, ka būs daudz vieglāk, bet nē, nebija. Un tas bija mans mains business, kurš man palīdzēja tik tā kā no, es darīju kāds 1-2k līdz 12. Mēnesī, jā. Un to es darīju kāds 3 gadus. 3 gadus fokusējies uz maksas reklāmām, palīdzēja klientiem? Maksas reklāmām, jā. Okay. Jā. Un starp citu visi, kas skatās, vēlēju jūs vienkārši zinat, es esmu no Latvijas, bet es pārvācos uz Angliju, tā kā man bija 10 gadi, es nemācēju runāt angliski vispār. Un tagad es pārvācos uz Angliju, tad es sāku mācīties angliski, un es tagad jau cik kādus, kaut kādus, nezinu, kaut kādus 15-13 dzīvoju Anglijā, un man latviešu valoda lēnām just, sāku pazust. Var just, var just. Dažreiz es pasaku kaut ko, un cilvēki skatās mani tā kā, what the fuck, ko viņš tikko teica. Ar cik tev bija gadu, kad tu sāki to uzņēmējdarbību? 17, gandrīz vai tūlīt palika 18, jā. Un jā, vēlšam tad es sāku tās paid ads darīt reklāmas, 3 gadus, un kas sanāca ir, es dzīvoju Anglijā
nu, mums nebija nekad daudz, mēs no laukiem esam no Latvijas, ja? Mums nebija daudz naudas vispār. Mēs knapi varējām izdzīvot Anglijā. Tāpēc, jo Anglija ir diezgan dārgāka par Latviju. Un, kas sanāca, kur mēs dzīvojām tajā rajonā Anglijā, bija ļoti sūdīgi. Tur vienkārši cilvēki vai nu pārdeva, vai nu lietoja narkotikas. Tie bija visi mani draugošam. Un es domāju, okay, es to fucking negribu darīt, tāpēc, jo ir vienkārši tev divas opcijas tādā dzīvē, vai nu tev nogalinās, vai nu tev ies cietumu. Es negribēju abas fucking darīt. Tā kā es domāju, okay, man vajag dabūt čomus tā kā vismaz online, ar ko es varu runāt par biznesu un mācīties un vienkārši tā kā networku taisīt. Tāpēc, jo es jau zināju, ka networks ir ļoti, ļoti, ļoti svarīgs. Zini, angliski ķipa saucās tā kā, you are the people, the sum average of the five people that you hang around with, right? Ķipa, Latvijas tas ir tā kā, tu esi, tu paliksi tā kā viens no tiem pieciem cilvēkiem, ar ko tu esi kopā. Es jau to zināju no mazonas. Un tad, ko es darīju, es sāku Facebook grupu, es atceries, 2020. Varbūt 2021. gads, tas bija. Tas bija way back. Jā, tikai sāku Facebook grupu, tā, lai es varētu atrast cilvēkus online, kuri arī ir tā kā fucking nerds, kā geek, kā es, un vienkārši grib taisīt naudu online ar SMMA. Hošam, es sāku to Facebook grupu, saucās SMMA Social Media Marketing for Beginners. Tas ir viss. Un jā, lai jūs visi atceraties, kāpēc to sāku? Es tikai sāku tā, lai es varētu atrast cilvēkus online, kuri arī grib darīt, ko es. Tāpēc, jo mani draugi dzīvē negribēja neviens neko darīt kā biznesu. Un tas ir okay, bet es sapratu, ka man bija jāatrod. Sāku to grupu. Pirmais mēnesis tajā grupā varbūt kaut kādi 100 cilvēki atnāca. Es visiem rakstīju, tā kā, nāc manā grupā, bum, bum. Tāpēc, jo es joinoju tā kā citas grupas, gāju iekšā un rakstīju viņiem, lai viņi nāk uz manu grupu. Ok, cool. Pirmajā mēnesī bija kāds 100 cilvēki atnāca, ja? Otrajā mēnesī jau gandrīz vai kāds 1000 sanāca. Pēc trešā mēneša, pēc katru mēnešu, pēc tam bija kaut kādi 2, 3, 4, 5, 6, katrā mēnesī nāca vairāk un vairāk. Tagad tajā grupā ir kaut kādi 42 tūkstoši, 45 tūkstoši. Un tagad tajā grupā tika kādi 2000 cilvēki. Mm-hmm. Visi domāja, ka es esmu ģipa tāds coach, tā kā mācu visiem, bet tā nebija mana fucking doma. Un visi man raksta, tikai tāpēc, jo tur bija rakstīts, tā kā grupa bija uztaisīta ar Markus Hasu. Tā kā visi man raksta. Un no sākuma es palīdzēju pa brīvo, protams, tāpēc, jo nu, tas viss, ko es gribēju darīt, palīdzēju. Bet ar laiku var iedomāties 200 fucking īziņas katru dienu, tā kā no džekiem. Palīdz ar šito, vai man tāds jautājums, tāds. Es fiziski nevaru atbildēt visiem, tāpēc, jo es vēl joprojām savu kompānītājus. Un tā es viņu nekad neaizmirsīšu. Man bija viens džeks no Anglijas uzraksts. Viņš Amerikas, cik tu čāržo, cik man jāmaksā, lai tu coaching tā kā man. Nu, tā kā, lai tu māci man tieši. Es tā, the fuck? Es tā nedaru. Viņš tā, ok, es saprotu, ka tu esi ļoti busy, bet cik man tev jāmaksā, es esmu gatavs tev maksāt. Es tā, 250 mēnesī. Viņš tā, nopiedi? Es tā, jā, pum, samaksāju 250. Un es tā, un tad ir, ka es vienkārši tā apsēdu un es domāju, fuck. Es esmu tagad tādā līmenī kaut kā ticis jau, kad cilvēki ir priecīgi man maksāt, lai es vienkārši viņiem teiktu, tā kā, ko es daru un kā es daru, lai viņi varētu kopēt un taisīt naudu. Un tas, kā es sāku lēnām tā kā coaching darīt, un tad ar laiku es atšaknījos, ok, coachings un mācīt cilvēkiem ir tik daudz fucking vieglais kā biznes modelis, nekā lielākā daļa citi pārējie biznes modeļi. Tāpēc, jo ir profit margins ir daudz fucking lielāki. Tu uztaisi to kursu vienreiz un ķipa forget it, nekā, ja tu dari tā kā reklāmas klientiem, tev ir katru dienu jāčiko, vai viss ir kārtībā, vai tas Facebook ads accounts nav banots un tādas lietas. Ok, un viss kaut kādi pros un cons bija. Un tagad es daru to coaching. Tad pārgāja uz coaching? Es abas daru. Abas paralēli? Tajā pašā laikā, okay, jā. Okay. Un tagad man gāja diezgan labi, varbūt kāds 25 tūkstoši mēnesī paunas es taisīju. Un par šito laiku man bija kaut kāda komanda ar diviem džekiem. Mm-hmm. Tā kā es, viens džeks, kurš set meetings tā kā priekš maniem, un viens, kas dara to closing, tā kā zvanus priekš maniem. Un es biju tas, kas nu, vienkārši māca tajai grupai. Tas bija viss. Mm-hmm. Un ar to laiku, un vēl starp citu, tā lai viss vienkārši varbūt zina, tipa manu background. Jā, es dzimu Latvijā, man vecāki izšķīrās, ka man bija 10 gadi, pārvalcu uz Angliju ar mammu, mums nebija daudz naudas. Tā kā man bija 18 gadi, diemžēl mans tētis nomira, kas bija Latvijā, un tā kā tas notikās, tad es domāju, man nav brāļi, man nav māsas, tā kā es esmu vienīgais bērns, un tad es sapratu, ok, man tagad vienkārši jāpaliek vīrietim tajā ģimenē, man jāpalīdz mammai. Neviens cits vēl nepalīdzēs, mums nav vecāki arī, nu tā kā grandparents. Un tāpēc es sāku biznesu.
Un par šito laiku, tagad, kad es esmu, man ir divi biznesi, tagad es kaut kā 25k mēnesī taisu, tad tagad es beidzot varēju palīdzēt mammai. Un es nezinu, kā tieši Latvijas, tas ir tā kā retirement. Palīdzēt mammai iet pensijā. Tā kā iet pensijā, jā. Jā, neesmu nestrādāt sanāk. Jā, bovšam, jā. Tāpēc, jo viņa bija cleaner, viņa tīrīja office un warehouse, un nu, tas ir fiziski grūts darbs, viņai sāpēja mugura rokas, un neviens negrib savu vecākus redzēt, ka viņi ir tādā situācijā. Jā, un es beidzot sakrāju diezgan daudz naudas. Es biju ļoti, ļoti laimīgs, kad manai mammai nebija tā kā mortgage, nu, tā kā, ka viņa māja nekādu nenopirka. Viņai bija nedaudz kredītas, kādu 5K, to es atmaksāju. Un tagad es viņai katru mēnesi vienkārši sūtu naudu, viņai nav nekas jādara. Un es gribu viņu īstenībā pārvākt atpakaļ uz Latviju. Tāpēc viņa pagaidām dzīvo Anglijā, bet Anglija ir ļoti sūdīga. Tā ka vai nu viņa pārvāksies atpakaļ uz Latviju vai uz Dubaju, tas būs labs. Tā ka jā, un tagad es izdarīju to, es palīdzēju manai mammai, nu tā kā iet projām no darba, viņai nekas nav jādara, viņai dzīve tagad spīd, viss kārtībā, un tagad es domāju, the fuck, ko es tagad daru? Tāpēc, jo es visu sāku, visu, ko es tikko tev teicu, tikai sāku, lai palīdzētu mammai. Uh-huh. Un, ok, es tagad to izdarīju, un īstenībā, jā, man bija nedaudz tāda laiks, kāda varbūt mēnesis vai divas, kad nedaudz tā kā depresīvi. Es neteiktu, ka es esmu ritīgi tādā depresijā, tāpēc, jo es neticu, ka tāds īsts ir. Tā kā, jā, ir laiks un ir cilvēki, kuriem ļoti fucking sūdīgi iet, bet tev kaut kas ir jādara priekšā. Tu nevari vienkārši fucking sēdēt un domāt, nē, es esmu depresijā un durururur. Ok, varbūt tu esi un ko darīs? Ja tu vienkārši sēdēsi un fucking raunās gultā, kas tev palīdzēs? Bet kāpēc es biju tajā uz mēnesi vai pēc diviem tādā situācijā, kad es palīdzēju manai mammai iet projām? Tāpēc, jo es beidzot dabūju manu mēķi, es beidzot sasniedzu manu mēķi. Un vēl kas ir par to laiku, tā lai viss arī zina, es nenopirku nevienu pulksteni, es nenopirku nevienu mašīnu. Es dzīvoju vēl joprojām, Anglijā saucās house shares, vēlšam tāda liela māja, ja, kādas astoņas istabas, tā kā guļamistabas, ja, un tu īrē tikai istabu. Un tad tu vari tā kā virtuvi visiem kopā un tāds lietas. Tur es maksāju 400 pounds mēnesī. Tas ir ļoti lēti Anglijā, ne? Jā, ļoti fucking lēti. Un starp citu, par šito laiku es jau kāds 25k mēnesī. Tā ka es varēju atļauties tos Rolex, fucking lidot viskā kur blā blā. Bet es vienkārši taupīju naudu tā, lai palīdzētu mammai. Un es beidzot to fucking izdarīju, un tagad es jūtos tā kā, ko tagad? Tāpēc jo man nopietni, jā, smuks pulkstenis, smuka mašīna, blā blā. Bet tā ka tu nopērsi tās lietas vai izdari, tev laiku viņas vienkārši paliek kā lietas. Pulkstenis ar laiku paliek tikai kā fucking pulkstenis. Tu var viņu pazaudēt, tas ir okay. Mašīna, viņa vienkārši tev palīdz no šeienas tikt līdz šeienai. Tas ir vienalga, cik ātri vai kādā stilā tu tiec, bet tā ir fucking mašīna, ja? Bet ar mammu tas bija savādāk. Es to izdarīju, un tagad man ir kaut kā divi mēneši, kad es vienkārši domāju, what the fuck tā, ko es tagad daru? Un tagad es sāku ceļot pasauli, tāpēc jūs domājat, tas ir vienīgais, kas man padarītu priecīgi. Tāpēc, jo tagad es tikko teicu, var nopirkt tos pulksteņus, to un to, to. Tagad es esmu nopircis, jā, bet pirms tam es domāju, ka okay, man divas opcijas. Vai es palieku Anglijā un ievācos tādā milzīgā penthouse'ā, un es atceros, man Instagramā bija stories vēl, es ieliku Paulu. Es skatījos, es dzīvoju vienā vietā Colchesterā, Anglijā, tā kā maziņa tāda pilsēta. Bet tur bija viens tā kā vislabākais penthouse tajā visā pilsētā, un visi to zina, tāpēc tas tā kā tāds krutais. Un šitais penthouse beidzot, kāds tur nedzīvo, es varētu vākties iekšā. Mm-hmm. Un es aizgāju viewing taisīt, viņš bija kaut kādi 4k mēnesī. Un tajā laikā es domāju, fuck, tas ir daudz. Ok, tas nav maz nauda, es saprotu, bet tā kā, cik es pelnīju, tajā laikā es ļoti vīzīgi tā kā varēju atļauties. Un es domāju, fuck, es beidzot varu atļauties to. Tajā pašā laikā es gribēju ceļot apkārt pasaulē. Tāpēc, jo es neesmu nekad bijis nekur par šito laiku. Un jā, es domāju, fuck it, es varēšu atļauties šitādu māju vienalga nākotnē. Pagaidām, kad man vēl ir laiks un nauda, es gribu ceļot. Un tagad es sāku ceļot pa Spāniju, Itāliju, Franciju. Man ir stāsts par Itāliju vēlāk, es tev pastāstīšu. Jā, un es sāku ceļot, un vēl jā, par šito laiku es vēl joprojām daru divus biznesu. Man ir marketing agencijas ar advokātiem, mm-hmm. Es viņiem darīju reklāmas, un es coaching darīju arī, tipa mācu cilvēkiem, kā to visu darīt. Un ceļoju, un tad šitais ir kā es tagad tiku, ko es, tā kā main business, ko es tagad daru, ir OnlyFans managements. Es biju Spānijā,
Un es satikos ar vienu meiteni, tas jau bija kā 2,5 gadi atpakaļ tagad. Un es zināju, kas ir OnlyFans, protams, to esmu dzirdējis. Bet es nekad neesmu lasījis vai neesmu skatījies tieši tā kā viss tur strādā un blā, blā. Kas vienkār... tas ir, lai tie, kas nezinu, kas ir OnlyFans? Kas jā, ok. OnlyFans ir vošam platforma, jā. Kā OnlyFans mēģina to izskaidrot, ja? Un tā es pateikšu, kas īstenībā tas ir. Kā OnlyFans mēģina izskaidrot, ir tā kā, ja tu esi influencers vai tu esi vienkārši kaut kā cilvēks, ko tu dari, varbūt tu glāznes fucking painto, ja? Un tev ir fani, tā kā Instagramā, Twitterī, YouTubē, vienalga kur. Un tu gribi tā kā tādu platformu, kur ir tā kā privātāk, ja? Un ja tu gribi, lai tev cilvēki nāk tajā platformā privātajā, tev viņi maksā, lai būtu tajā tipa community tā kā ar tevīm tikai. Un tu varētu tā kā exclusive tā kā, tādas lietas rādīt cilvēkiem tajā OnlyFans, nekā kur visur Instagramā un tā. Tas kā OnlyFans mēģina izskaidrot, kas ir OnlyFans. Kas īstenībā ir OnlyFans? Ir vošam Pornhubs, kur vienkārši ir jāmaksā. Lielākā daļa, tā kā 95% kontents, ir vienkārši tā kā nudes, sievietes liek bildes un video, un tu vari iedomāties par ko, un Džeki vienkārši maksā. Tāpēc, jo, kas ir ļoti interesanti, tāpēc, jo viņš nopietni OnlyFans sākās, kā, ko es tikko izskaidroju, yeah. Ja, ko viņi domāja būs, tā kā būs glāzni no cilvēku un dā. Un no sākuma, pirmos dažus mēnešus, tā bija nopietni. Pirmos dažus mēnešus bija cilvēki nopietni, kuri fucking glaznoja, taisīja kaut ko tādu, un viņi gribēja savu tipa community. Varbūt daži dziedāja arī, un dziedātāji gribēja dziesmas dot tipa privātajai cilvēkiem, tie OnlyFans. Un tad ar laiku sievietes saprata, ok, varbūt es varētu tā kā likt savus nudes, tāpēc jo man prasa Instagramā, bet es varētu likt OnlyFans, un man Džeki var maksāt. Un tā sākās viss, un tad ar laiku visi tie OnlyFans saprata, ok, visi grib to redzēt. Neviens negrib fucking redzēt, kā glazno, visi grib to redzēt. Un tā ar laiku ļoti, ļoti ātri, OnlyFans vienkārši sanāca tā kā porna websites. Un cik piemēram, būtu meitenes, kas šitā dara, cik viņas tur var nopelnīt? Vai cik viņas pelna? Ko tu esi redzējis reāli? Tas ir tāpēc, kā mēs un tu, tā kā mēs varam tā kā 1K vai mēs varam fucking 500K mēnesī, vai ne? Tas ir grūti pateikt. Bet ko tu esi redzējis, ka tu, cik nopelni tur meitenes? Vislielākais ar savām acīm telefonā ir 1,8 miljonu mēnesī. Dolāri. Crazy. Smieklīgs stāsts īstenībā par to tieši. Es biju klubā Anglijā, Londonā. Un es esmu ar draugiem, mēs bijām kādi 6. Un viens no tiem draugiem paņēma savu čomu. Mēs nepazinām viens otru, ja? Un starp citu, šitais bija kaut kādu gadu atpakaļ, ja? Neviens gan rīz vai nedarīja, ko es daru. Tā kā es biju viens no pirmajiem cilvēkiem, kurš sāka tā kā OnlyFans managing daru. Es esmu managers meitenēm, kuras daru OnlyFans. Tas, ko es tagad daru, ja? Un tajā laikā es nezināju fucking nevienu, kurš to darīja. Daži Džeki online, bet Amerikā parasti, Anglijā ne. Ok, labi, mēs esam tajā klubā, mēs fucking dzeram, un mēs ar to čomu tā kā smējamies, blablabla, un ar to viņa draugu arī. Un tad viņš atnāk, pēc kaut kādām fucking 2-3 stundām, kur mēs jau visi esam kopā, un viņš tā, Čelī, ko tu īstenībā dari? Es daru OnlyFans management. Es domāju, un parasti, ko cilvēks saka, tā kā, wow, kas tas tāds ir, vai blablabla, viņš tā, beidz dirst. Viņš tā paši, ja? Jā, un viņš tā, nopietni, es tā, jā, tu zini, kas tas ir? Es domāju, ka viņš nezinās. Un viņš tā, bro, pagaidi, vienkārši paņem savu telefonu ārā, bing, un vienkārši parāda, 1,8 miljonu mēnesī, viena no viņas meitenēm to daisies, tā, ok, cool. Un tā mēs vienkārši runājamies. Bet Čelīts, jā. Bet kad tu šo biznesu sāki, tu sākumu sāki to SMA priekš juristiem, advokātiem, mm-hmm. Tad tev bija coachings, un tad tu pārgāji to SMMA uz šito nišu, kas ir OnlyFans management. Jā, tāpēc, jo es biju Spānijā, man stāsti visu laiku iet šitā tēma, ne? Jā, kas normāli, viss normāli, malcam. Aiziesim atpakaļ uz to stāstu, jā. Jā, es biju Spānijā, kā es vienkārši traveloju, tad digital nomads. Man bija vienkārši Soma, laptops un devāju slaidu. Es esmu Spānijā, un ar vienu šito meiteni tagad satiekos, un viņa dara OnlyFans. Un, ok, cool, viņa pārgulēja, blablabla, un tad nākamajā rītā mēs vienkārši sēžam, un viņa fucking spaida kaut ko telefonā, un es vienkārši skatos tā, kas tāds ir, ko tu dari? Viņa tā, es daru OnlyFans. Es tā, parādi. Gribēju vienkārši redzēt. Un tagad viņa rāda, cik viņa pelna tā kā katru mēnesi. Es tā, shit, ok. Daži kā kaut divi, laikam bija 2,5. Bet, es domāju, ok, bet tas ir fucking easy money. Vienkārši viņa liek, fucking, es redzēju, kā viņa to dara, vienkārši uztaisa bildi video, ieliek, pum, 500. Tajā dienā uztais. Ok, cool. Tā kā es domāju, ok, bet kāpēc tu nevar 10? Es visu laiku tā ar visiem, ar draugiem, es visu laiku gribu palīdzēt un domāt, kāpēc tu dari tik, kāpēc tu nevar tik taisīt. Ja? Mm-hmm.
Tā kā es ar viņu arī tā, es domāju, okay, kāpēc tu nedari tā kā 10, 15, 20 kā? Kas tev ķipa grūti ir tā, lai tur tikt? Un viņi tā, ok, jā, bet man ir divas problēmas. Es nezinu, kā darīt marketingu, tā kā lai es vairāk cilvēkus dabūtu tie OnlyFans, un man nav laika tā kā visu darīt. Man ir, nu viņai ir jādara, jātaisās bildes, jāida to visu, jāliek OnlyFans, tad marketings jādara, tad jāatbild īziņām, tad fucking vēl. Es domāju, ok. Un par šito laiku man tie divi biznesi diezgan tā kā automated, tā kā man nebija daudz, kas jādara. Tāpēc es varēju atļauties lidot visu kaut kur un čipa fucking dzīvot kā brīvdienās. Un es domāju, ok, es zinu, kā darīt marketingu. Es jau kādus 3-4 gadus jau šito tagad daru par to laiku. Un man diezgan daudz laiks tagad ir. Ting, ok, davai, mēģinam. Un es pamēģināju viņai palīdzēt... Nu, vienkārši tā kā es viņai teicu, ok, liec bildes šeit, šinī laikā, liec hashtags, dari shoutouts ar shoutouts, visu, ko es esmu iemācījies pēdējos 3-4 gados, ja? Un tad es viņai palīdzēju to ar chattingu un visu to, un pirmajā mēnesī, es necos tieši, man tāds bija kaut kāds no 2 līdz 10 kā, pirmajā mēnesī viņu uztaisīja. Viņai? Jā. Au, maksas reklāmas, tu varēji viņai palaist, vai nevarēji? Nē, mēs to nedarījām. Nē, a, to vispār var? Ir maksas reklāmas, bet ne jau tā kā caur Facebook un Instagram, to kā nevar, mēs tagad domājam. Ne visai. Kā ir maksas reklāmas, ir daudz tā kā savādāka veidi. Pirmkārt ir tā kā Instagram bots. Piemēram, visi skatoties droši vien ir dabūjuši to un tagad domās, fuck, es esmu tas idiots, kas to dara. Jūs esat kādreiz atvēruši Instagram un ir divas lietas parasti notiek. Vai nu tu uzspiedi savu storiju, ja, un uzspiedi augšā, un tu redzi kaut kā, zini, to heart var uzlikt to storiju. Ja tu skaties manu storiju, tu vari laikot manu storiju. Jā. Jums ir kādreiz bijis tā, ka tu atveri savu storiju un kāds ir laikojis tavu storiju, kaut kāda meitene, tu uzspiedi uz to profilu un tad ir jauns profils un OnlyFans links ir viņai kaut kā divi followeri. Varbūt tev tā nav bijis, bet... Tāpēc, es varu iedomāties, kāds izstāsts. Jā. Tāpēc jau mēs konkrēti targetojam speciālus accounts. Tā, tas labi, ka tev... tas, okay. Nozīmē, ka tas nozīmē, ka tu nemaksātu tam. Jā, ok. Un to mēs daram, un vēl kas ir tā kā Instagram DMs. Tā kā tu atver savus DMs Instagramā, un tev būs kaut kāda īziņa no ķipa kaut kādas smukas sievietes, un tur ir rakstījis tā kā, pasties manu profilu, uzspied to linku manu bio. Un tie ir boti account. To es esmu dabūjis. Okay. Un manai sievai nākuši tieši, kad viņa man pateica, ka viņa ir kaut arī kaut random cilvēki raksta, hey, become my sugar lady and make 10-5k a month. Tas varbūt līdzīgi, ne? Tas nav tas pats? Varbūt. To es nedaru, bet varbūt. Ok. Tā kā jā, tu man prasa tā kā paid forms of marketing, tā kā maksas reklāmas tādi ir, un tad tā kā vēl daži, bet nu, jā. Okay, bet sākām vienkārši easy, tā kā likām reels Instagramā, TikTokus, Twitterī, un tā es lēnām viņu paliku tā kā par, nu, ne slavenību, bet, nu, lielāku onlainā. Un tā visi nāca uz to, un vēl es uztaisīju tā kā to funnel, tāpēc jau savādāk viņi nezināja, kā tikt viņus no Instagramas uz OnlyFans, es tieši visu pareizi, un vēl, kas ir ļoti interesanti, ir, tāpēc jo es kā Džeks, es saprotu, ko Džeki grib, un kā viņi lasa, un kā viņi domā. Tā ka es visu fucking rakstīju Instagramā, un viņi domā, ka tā meitene. Tik viegi. Un tu rakstīji, lai viņš tā kā iet īstenībā uz to OnlyFans un sāk maksāt viņai. Tieši tā. A, cik maksā? Cik jāmaksā? Cik Džek maksā par to? Jā, un īstenībā es varētu vēl izskaidrot par OnlyFans, tāpēc jau varbūt cilvēki vēl joprojām nesaprot, tā kā, ok, ģipa, sievietes liek kājas bildes un video, bet ok, bet kāpēc un kā viņas pelna naudu, ja? Lošam, kā sanāk, OnlyFans, iedomājies OnlyFans kā Instagram, ļoti līdzīgi īstenībā viņš ir, ja? Tu ieeji tajā OnlyFans, un tagad sievietei ir opcija, vai nu viņa var pa brīvo laist iekšā, tipa subscribe, ja? Tā kā YouTube subscribe pa brīvo. Yeah. Un tad var redzēt viņas bildes un video. Vai nu Džekam ir jāmaksā no $4 līdz pat $25-30 vai pat $68 mēnesī. Jā. Un to sievieti izvēlās pati. Okay. Jā. Un starp citu, ja daži domā, ok, bet kāpēc dažas pa brīvo dara un kāpēc dažas maksā, ir vienkārši savādākas stratēģijas. Ja tu dari pa brīvo, tu varēsi vairākus cilvēkus dabūt iekšā, un tad, tā kā tu raksti viņiem caur OnlyFans, tā kā DMs, tur tu pārdod bildes un video un tas, kā tu taisi naudu. Tā kā volume game, tur ir vairāk cilvēku, varēs vairāk pārdot. Kas ir slikti, ir, jo ir vairāk cilvēku, jo vairāk cilvēku tērē laiku, vienkārši viņi subscribe pa brīvo, bet viņi fucking nemaksās neko. Okay. Un otrādāk ir, jo tu... Ja ir jāmaksā kā $10 tikai, lai subscribe, lai tiktu iekšā, tas nozīmē, ka būs mazāki cilvēki, bet tie, kas ir iekšā, viņi jau ir samaksājuši $10, tā ka viņi droši vien vēl maksās 50-60 priekš bildēm un video.
Mm-hmm, okay, okay. Un jā, un lošam, Džeks var tagad subscribe priekšās meitenes OnlyFans, un tagad viņš ir iekšā, un kāpēc es teicu, iedomājies, ka Instagram, tāpēc jo viņš ir tā kā, ir tāds newsfeed, un tu vari scrollot un redzēt visas tās bildes, bet kuri nauda taisa ir tajos mesedžos, īziņās. Mm. Un lošam, Džeka raksta ķipa tā meitenēm, tās meitenes atbild, un tad tu var iedomāties tā kā, oh, ko tu dari, oh, es esmu gultā, vakarā, blā, blā, aizsūta bildi vienu par $5, viņš atver, ah, un kā tas izskatās, meitene aizsūta to bildi, un viņa izvēlās, cik viņa grib čāržot, jā, varbūt atkal $5 līdz pat fucking 500. Pa vienkārši to čatā vienu bildi aizsūtīt, jā? Wow, dāviņas tad īsto to cash tais. Jā, jā. Un iedomājies, piemēram, man ir 4 meitenes tagad, un katru nakti... Katrai meitenē ir simtiem cilvēku, kuri raksta. Tā kā ātri. Karstie prospekti, kas grib redzēt kaut ko. Jā. Tad, ak, ties interesanti. Jā, un mošam tā, kas OnlyFans, OnlyFans jau panotiek. Un tagad tu teici 4 meitenes, nozīmē, tās ir 4 meitenes, kuras tu tagad menedžē. Jā. Ok, sapratu. Jā. Ok. Jā, un tas, kā mošam OnlyFans strādā, bet ir, protams, es negribu tērēt pārāk daudz laika, bet ir tik daudz jāstāst par OnlyFans, bet vopšam tas, kas... But crazy jā. Business opportunity, crazy, kaut kas jauns pilnīgi, es īstenībā pirms tam vispār nebija neko dzirdējis, kā OnlyFans marketing agency, un ļoti interesanti, un es arī cik saprotu, tur ir tas, kā tu ņem naudu, kā tas moduls izstāst, kā tu paņem viņu? Mēs ņemam procentus, jā, no visa, ko mēs taisām visu kopā ar meiteni. Super, jā. Cik ir tie procenti, no paras, līdz? Tā kā, parasti average ir 50. Wow, tik daudz. Bet dažām meitenēm mums ir 60 un 65. Tā kā mums. Un crazy. 40 crazy. 35 bet meitenēm. Bet labi, kā tu tik līdz tam? 200 kā mēnesī. Es tiju, ok, mēs te pārējām uz OnlyFans. Kā tu tik līdz no 25 tūkstoši mēnesī līdz tam 200? Jā. Vošam, tagad vēl joprojām ejam atpakaļ uz to stāstu. Jā, es esmu Spānijā. Man ir divi biznesi. Tas marketing agency ar advokātiem un coachings, kuras mācu, kā darīt SMMA. Uh-huh. Cool. Un tagad es darīju, mācījos jau paši to vienu meiteni un izdarīju, mēs uztaisījām 10K priemēr mēnesī. Un tagad es domāju, ok, bet tā ir fucking 10K. Un es pa brīvo to izdarīju, starp citu, pirmajā mēnesī. Un viņi, protams, grib tā, lai es vēl joprojām viņai palīdzu, tāpēc, jo, protams, viņai fucking nāk nauda. Es teicu, ok, es varu tev palīdzēt, bet man būs arī jāņem kaut kas, tāpēc, jo man ir laiks ļoti vērtīgs. Es jau daru biznesu, man iet viss, ok. Viņi tā, ok, cik tu gribi, lai es tā maksāju? Un es viņai teicu, ok, es padomāšu, aizgāju projām. Un te es domāju, kāda būtu vislabākā opcija, tāpēc, jo man nopietni nebūtu vērts viņai prasīt 2000 mēnesī. Tas nebūtu vērts manu laiku to tērēt. Un es domāju, ok, varbūt es vienkārši daru procents, tāpēc, jo tad tas neskaitās, ka viņai ir jāmaksā no savas kabatas, tā kā nekas, ja? Tā kā uz priekšu man. Bet vienkārši viņai jādod procents, ko es palīdzu viņai uztaisīt, kuru bez manī viņa to neuztaisīt tik un tā. Bez manī viņa tikai 1 vai 2 kātājas, ar manīm 10. Un ja viņa tikai man dod 50% no 10, viņa tik un tā paliek 5K, kas ir vairāk, ko viņa tik un tā darīja pat. Un jā, mošam tā sākām. Pirmā, es pateicu 50%, ok, cool, daram, un tā aizgāju. Un tad ar šito laiku, arī tā, lai visi zina, nu tā kā konteksts ir, es jau mācu cilvēkiem par to SMA un daru SMA jau kaut kādus 3,5 gadus par šito laiku. Man fucking diezgan apnīk. Tāpēc tas viens un tas pats ir. Mana smadzenes strādā tik ātri un man patīk mācīties jaunas lietas un man patīk challenge'am būt. Man patīk darīt lietas, kuras ir grūtas, tā kā man. Un ja kaut kas paliek tā kā pārāk vieglas, man apnīk un es negribu to darīt vairāk. Un tas, kā es jutos par SMA. Es tagad aizdoju atpakaļ uz Angliju, pārvākties, es dzīvoju Manchesterā. Un es attikos ar vienu čomu, kurš man tagad biznesa partners, un viņš arī to dara, OnlyFans Management. Atkal, es fucking nezināju nevienu, kas to dara, viņš arī Manchesterā tieši dzīvo. Viņš arī tikko pārvācās Manchesterā, tā ka viņam arī tur nebija neviens, ko viņš pazina. Tā ka mēs vienkārši satikāmies, aizgājām, nu kā, paēst, dzert kaut ko. Un tajā pašā, īstenībā vēl viens smieklīgs stāsts, tajā pašā pirmajā dienā, kad es viņu satiku, mēs rezervējām, nopirkām biļetes uz Albāniju lidot. Nākamajā nedēļā mēs aizdojām uz Albāniju. Tas bija tik smieklīgs stāsts tur. Bet nu jā, un viņš arī to dara, OnlyFans Management un es. Un tā mēs ošam domājam, ok, fuck it, mēs varam kopā to darīt. Tā kā rītīgi sākam out. Un jā, un tas sākā diezgan, viņam bija laikam 2 vai 3 modeles arī par to laiku. Un tad ošam... Mēs kopā tagad jau to darām, kaut dažus mēnešus, kaut 2-3 mēnešus, un tagad viņš saka tā kā, ok, Marks, ko tu vēl citu dari? Un tagad es viņam pateicu par to SMA un coaching un to. Un viņš teica, ok,
Bro, zini, kad neviens īstenībā nemāca par šit, ko mēs darām. Tā kā neviens par to pat nerunā online. Mm. Ja? Un starp citu arī, šitais bija kāds gads atpakaļ. Gadu atpakaļ? Jā, jā. Okay. Šitais bija kāds gadu atpakaļ. Un jā, neviens par to nerunā, nesaka neko. Varbūt mēs varam sākt mācīt Džekiem, kā darīt OnlyFans. Tāpēc tas ir tik fucking viegli. Un neviens par to nerunā. Es domāju, Ir labs un slikta lieta. Labi, tāpēc, jo tas būtu ļoti easy nauda, bet slikti, tāpēc, jo varbūt mums būtu tā kā pārāk daudz competition, tā kā konkurence un viss tas. Un tad mēs sēdējām un runājāmies, ok, īstenībā, ko cilvēki domā, kā taisa daudz naudu ar to OnlyFans, ir dabūt daudzām meitenēm. Tā kā visi domā, man ir jābūt 30-40 meitenēm tajā pašā laikā manedžot, un tā es tikai varu taisīt daudz naudu. Tas ir īstenībā tieši pavisam otrādāk. Tev vajag tikai 3 līdz kādām 5, varbūt 10 tops maksimums. Bet es teiktu no 3 līdz 5 meitenēm, kura katra tev taisa kādas 10 līdz 50 kā mēnesī. Nevis 40-50 meitenes, kuras tikai viens vai divas kā tev taisa mēnesī. Tāpēc jo vairāks klients, nu tā kā meitenes, kas tu manedžo, jo vairāks problēmas, jo vairāks īziņas, jo vairāk tev cilvēki tagad ir jāņem komandā, tad tev profit margins mazāks un viss tas. Un tad mēs nolēmām, ok, pat ja mēs sākam to coaching, un mums ķipa vai daudz competition, un ķipa daudz cilvēki tagad to dara arī, mums ir perfect, tāpēc, jo mums tas neefektē. Tāpēc, jo mums jau ir tās meitenes, ar kurām mēs strādājam, un mums nevajag vairāk. Tas ir viss ok. Jā, un tā mēs sākam coaching lēnām, un tas ļoti ātri aizgāja. Pirmajā mēnesī bija 40k, šitais viss ir poundos, angļu karencijā. Jā, 40k bija pirmais mēnesis, nākamais bija kāda 52, nākamais bija just tā kā zem 70, un tad bija 100, un tad bija 120. Jā. Un tas bija mūsu coachings. Crazy! Un kā jūs dabūjāt tos klientus uz to? Kā bija klienti? Īstenībā ļoti fucking smieklīgi. Tagad ir daudz veidi, ja? Bet tā, ka mēs sākām, bija tikai TikToks. Man lika TikToks priekš manim. Tad no TikToka uz Discordu, pa brīvo Discords, laikam zini, kas ir Discords, jā? Ja, tas tā kā Telegrams. Jā. Aha. Okay. Jā, no TikToka uz Discordu, kā kāds ienāk Discordā, mēs vienkārši uzrakstam tā kā, no kurienes tu esi, cik tev gadi ir, tāpēc, jo, ja ir zem 18, tas mēs to nedaram, mēs neļaujam nevienam to darīt. No kurienes tu esi, cik tev gadi ir, ko tu pagaidām dari, tā kā kāda ir occupation, tagad tu strādā vai mācies, un cik tu pagaidām tā kā pelni mēnesī. Atbildi tos 4 jautājumus, ja ir tā kā, piemēram, tā kā no Anglijas, viņam 20 gadu iečalītiem, viņš vienkārši strādā full-time job, un viņš pelna 2k mēnesī, pum, iebukojam zvanā, tā kā caur Zoom, tāpēc, ko jūs šeit darat, un tā mēs pārdevām savus pirmos klientus. Sanāk, likā TikToks organiskos, viņi ir gāju uz Discordu, Discordā ir čatiņš, kvalifikācija, un tie, kas ir ok, labi dar, jūs runājat Zoom meeting, un Zoom meeting jūs pārdodat. Un kādās cenās bija produkts, jo tu man iepriekš teici? Jā, ok, so, ko es tev teicu pirms, ko viss skatās, tagad, kas mums ir 500 dolāri, ir vis ķipa entry level cena, tad ir 1.5 tūkstoši, un tad ir 3 tūkstoši poundi. Tā pašā sākumā bija savādāk, jā? Savādāk, jā. Okay. No paša sākuma īstenībā, šī ir pirmā reize, ka es to teikšu, bet fuck it. Tā, ka mēs sākām, mēs nezinājām, cik cilvēki būs gatavi maksāt. Un no sākuma, mums bija tajā keynotes priekš tiem zvaniem, jā? Tagad mēs vienkārši runājam ar Zoom, un nav nekas viņiem neko nerāda bavšam. Ja viņi grib redzēt, es daru to screen share un rāda results un visu to, bet tā mums nav vairāk tas keynotes. Bet tā, ka mēs sākām, mums bija tāds keynotes uztaisīts. Un Bošam beigās bija tā kā, angliski saucās price anchoring, tā kā sales cilvēki tā dara, tā kā, Bošam saka, ir cena tā kā 10k, bet šomēnes ir, vai pirmajiem 10 klientiem ir 50% nost un būs 5k. Tā kā iedod viņiem iemeslu, lai ķipa pieteiktos, vai es nezinu, kā tieši izskaidrot to latviski, tas labāk. Jā, un tas, kā mēs sākām. Un daži klienti, jā, maksāja 5k, daži maksāja 3 un tad 2 vēlāk, un daži bija tā kā 1k un fucking 6 vēlāk, bija tirsāvi no sākuma bija pilni. Un es neieteiktu nevienam to darīt kā biznesa modeli, un es to iemācījos kā mana kļūda, tāpēc, jo es pavisam to saprotu, cilvēki nebija priecīgi. Tāpēc, jo daži samaksāja 5k uzreiz, un daži samaksāja 1k, un tad tikai lēnām atmaksās to 6k ar laiku.
Saprot? Ķipa, jā, sanāk, ka tik un tā ir 5K ir lētāk, tāpēc jau ietaupi 1K. Bet tajā pašā laikā tas nav godīgi cilvēkiem, tāpēc jo tie, kas samaksāja 5, viņi nezināja, ka bija tas prices, tā kā... Tāpēc, ir iespēja dalīt maksājumu. Jā, tāpēc jo mēs sākam ar 10 un teicām, ok, šobrīd būs 50% nos, būs 5K un bija klusums tajā zvanā. Un daži cilvēki, ok, labi, fuck it, davai, un samaksāja. Bet ja viņi tagad saka, tā kā, es nevaru to atļauties, tad mēs tikai sakam, ā, īstenībā varbūt varam pa mēnesi. Saprot? Un jā, es man patīk būt ļoti tā kā transparent un teikt visu tā kā online, un tāpēc es esmu priecīgs par to runāt, tāpēc, jo cilvēki bija ļoti fucking dusmīgi. Daži teica, ok, tā kā es gribu man naudu atpakaļ, blā, blā, blā. Un bija dažiem, kuriem mēs aizsūtījām atpakaļ, bet daži bija tā kā, viņi tikko tikai joinojās, to mēs sūtījām viņiem atpakaļ, bet tie, kas jau bija kādi 6 mēnesi, ja viekšā viņi taisa naudu, mēs teicām, fuck you. Mēs te uztaisījām daudz naudu, jā, tas nebija smuki, bet nu, fuck it. Kādi, kā tagad dar, tagad tu nedari vispār dalīt uz maksājumus? Nē, tieši kā ir tie, tās sanas 500, 1.5 un 3, un tas ir viss. Un tur dabū dažādas lietas. Jā, ir 500, vošiem ir vienkārši kurs online, tu vienkārši skaties tos video. Okay. 1.5 ir tu tiec tā kā community iekšā, tajā Discordā, un 3 ir, ir tie kurs un community, un ir divi zvani nedēļā, otrdienās un ceturtdienās ar mums, un jūs man varat prasīt tā kā vienu kāds jautājums. Cool, un es redzēju, tu YouTube kanālā arī tev daži bija tie, ielikt restīju tos zvanus, kā viņi notiek. Jā. Kad tu pieslēdās cilvēki, un tu stāsti, līdzīgi arī kā mums īstenībā ir. Bet mēs netaisam vēl 200 kā. Restīju šito biznesu, kas ir šis te coaching, consulting, info biznes, šobrīd ir 120 mēnesī, ja? Šobrīd. Jā. Un tad 80 nes, ka jūs meiteni menedžēt. Nē. No meitenēm mums nāk kaut kā 25-30, es teiktu. Ļoti mainās, tāpēc jo, piemēram, man nedaudz stress, nē, bet, nu, vienkārši problēma bija vakardien. Viena meitene jau nav mēnesis samaksājusi. Parasti, ko mēs darām, ir nauda nāk mūsu akauntā, un tad mēs maksājam meitenēm, nevis otrādāk. Bet šitā ir mūsu jaunākā klienta, un mēs vēl neesam to setupojuši, tā kā neesam uztaisījuši. Ošam, kā sanāk, ka mums jāuztaisa bankas viņas vārdā, bet lai mēs tiktu tajā bankā iekšā, vai viņa grib tikt tajā bankā iekšā, ir jāsūta tas kods uz mūsu telefonu. Tas zina, tas one-time security kods. Ah, okay. Tā ka vošam, tā ir drošība vienkārši tā, lai tā nauda ienāk mūsu akauntā, ķipa viņas. Bet tad mēs sūtam to pusi viņai. Okay? Savādāk, kas var notikties, un kas laikam tūlīt atkal notiksies. Viņa nav vēl teikusi, ka nē, es nemaksāšu, bet droši vien būs. Mums jau tas noticies daudz reizes. Kad ošam nauda ieiet meitenes akauntā, fucking diezgan daudz nauda, viņa redz to lielo ciparu un domā, fuck tā, es nedošu viņiem 50% vai 60%, un vienkārši aizskrien projām. Un kāpēc, starp citu, arī varbūt cilvēki, kas skatās, kuri dara OnlyFans, varbūt domās, ok, bet kāpēc tu uzreiz to neizdarīji? Es šito meiteni satiku Dubajā, es domāju, ka viņa ir fucking tā kā draugs man. Es nezinu, viņa pagainā vēl nav samaksājusi, bet viņa vēl atbildi jautājumus un atbildi izņēmumu, tā ka varbūt viņa samaksās, bet jau fucking mēnesis ir pagājis, tas nav grūti samaksāt invoice. Šīs man viens kolēģis izmā prasīšu to. A kā būtu, es tev tad uzdošu tādu interesantu lietu, kā tu justos, tev ir CEO piņus, viņa iztāvājums, tev ir CEO, rīdīgi skaistā. Nē, viņa nevar to darīt. Nē, taču, what the fuck? Vai ne? Tas ir super weird. Un jo man vienkārši rādīja, kur bija meitene. Tā kā precēt ar puisi, un puisi viņu fočē, un viņu liek tajos OnlyFans. Nē. Tev tas nepatiktu, ne? Nē. Saprot, ja jūs esat kopā ar sievieti, un jūs esat pat precējušies, vai vienkārši esat nopietnā relationshipā, tā kā esat kopā, un ja viņa fucking to dara un rāda pilnībā visu tā online. Nu jā, tas ir crazy! Kas ir tev kā vīrietim tā kā privāts palicis tā kā ar viņu, ko viņa tikai tev dod? Tā kā viņa, tas nav vairāk special nekas. She's for the streets. It's interesting. Man arī likās tās dīvains topics. Tās, ne? Tas super weird. Bet īstenībā man ir bijusi viena draudzene, kura to darīja īstenībā. Bet es jau nedomāju nekad tā kā, ka precēties ar viņu vai neko tā. Tev bija draudzene viņa, kas viņa to darīja, ja? Yeah. Jūs tagad tur tusēt kopā, yeah. Bet viņa to darīja. Yeah. Okay. Bet tas savādāk. Jā, bet es nekad, es viņai īstenībā to teicu sejā. Tas nevis tā rūpja, bet nu, es vienkārši negribu tā, lai tā kā... lead somebody on, tā kā, lai viņa domā, mēs būsim kopā, mēs precējies, bet nē, es negribu tā, lai viņa tā domā, es vienkārši pateicu, mēs esam vienkārši šeit kopā, ir labs laiks, mēs pavadām, mēs ceļojam dažreiz tur un tur, bet nekas nopietns. A cik tev pašam gadu spēj? Tagad 24. Tu 24 tikai?
apcīmīsīt, es jūtos vecs reāli. Nē, nē, nē. Nu, es, kā es saku, es sāku no 17, sāku tos video visu to, un tad, diemžēl, 18, kad man bija tētis nomira, un tad es rītīgi domāju, ok, tagad man ir rītīgi kaut kas jādara. Un, bro, no un šitās, ko, laikam, daudz cilvēki nesaprot, ne jau tikai pa manim, droši vien par teviem arī. Kad jā, izskatās, kad mēs dzīvojam tādu dzīvi un iet viss ķipa īzī tagad, jā, un bla, bla, un mums ir tas un tas un tas, un izskatās, ka tāda laba dzīve. Bet, ko cilvēki visu laiku aizmirst, ir tos pēdējos fucking 5-6 gadus. Piemēram, man pirmie 3 gadi, jā, tā kā no 18 līdz kaut kādiem 21 gadiem, man līdz 22, es zvēru, es neko nedarīju, bet tikai gāju uz džimu, uz sporta zāli un strādāju. Es nekādus nekādiem fucking klubiem, es nav savu dzimšanas dienu nekādu nesvinēju. Nu jā, es to neredz neviens. Neviens neredz. Jā. Un cilvēki to daži zina, bet fucking nedomā par to. Un zini, kas ļoti interesanti, es šito visu laiku, man ļoti interesanti īstenībā, man tagad atpazīst cilvēki Rīgā, es vienkārši staigāju pie ielu un man atpazīst cilvēki, un tad mēs vienkārši pastāvam, un man patīk runāt ar cilvēkiem, viņi saka tā kā, oh, paldies par visu to un to. Un es atceros ar vienu Džeku vakardien tieši mani atpazina sporta zālē. Un mēs runājam, un es vienu lietu teicu viņam tā kā, ok, bro, es gribu tikai, lai tu atceries to vienu lietu. Es teicu, ok, nevis aizvaru acis, bet vienkārši iedomājies galvā, un visi, kas skatās, jūs arī to darat, ja? Iedomājieties vienu cilvēku tagad savā galvā, jums nav jāsaka tā kā skaļi, protams, bet iedomājies vienu cilvēku savā galvā, kurš ir vislabākais, tajā profesijā, ko viņš dara. Ja? Varbūt ir dziedātājs, aktoris, sporta, biznes, vienalga, ja? Tas viens cilvēks. Ok, tagad padomā, cik ilgi tas viens cilvēks ir to lietu darījis. Droši vien nav gads, droši vien nav 2 vai 5 vai 10, droši vien 20-30 fucking gadus viņš ir to darījis, vai viņa. Saprot? Un kāpēc es to saku un ko es mēģinu, lai cilvēki saprot, ir viss dzīvē, ko jūs gribat, kas ir labs, kas ir labs, tas ir grūti to dabūt. Ja tas ir viegli to dabūt, parasti cilvēki, tas nav tā kā viņam neinteresē, tas nav, ok, es pateikšu angliski, tāpēc, jo Latvijas ļoti grūto, es nezinu, kā to pateikt. Bošam saucās angliski tā kā, the things that are hard to attain are more valuable, the things that are easy to get, typically we don't value them. Piemēram, tā kā pulkstenis. Ja ir pulkstenis tā kā 50 eiro, ja tu viņu vari dabūt tā, tu viņu vari noskrāpēt, pazaudēt un tāds, tev fucking vienalga. Bet ja pulkstenis ir 20 kā un diezgan grūti to dabūt un strādā ļoti, ļoti cītīgi, tikai tāpēc, jo tā cena ir liela, tu vērtē to tik daudz vairāk savā galvā. Jā. Bet cilvēki, jā, es nezinu, cilvēki domā... Pat kā to pateikt, Felipe, nutulīgs, vai kā viņš bija, nav... To nevar dabūt, es to, viņš tik skaists pulkstenis, viņš veikalā maksā 36, brums, viņš vairs neizlaiž, viņu padzinieku nebūs, viņš tajā retailā maksā 300 līdz 350, tāds, oh my god, es viņu Rīgā, es pirku savu Rolex, tāds, parādi man to īsto, maksā 300, viņš tik labs, viņš izstāsts, tik nice, un vēl kas man nāca prātā, jo kā, nu es strādāju daudziem uzņēmēm, mums nāk rītīgi daudz uzņēmēm, un mums nāk arī citreiz tādu uzņēmēm, jo to, ko tu teici, es rītīgi rezonēju ar to, bet vēl vien liekas jāatcerās visiem, kad tu jau vari darīt 10 gadus to bizīti un tāpat neko nebūt. Jo tu neesi katru gadu kaut ko mainījis, tu darīsi vienu to pašu sūdu un visu laiku tu esi iesprūdus tie uz 2H, 1H, 3H. Man nāk tāds, zinu, uzņēmēji, kas tur, esmu uzņēmējis, es te nemācīšos, kāds kurs, man jāskatās kaut kas, es visu zinu, es taisu 2-3K, viens pats, un es visu zinu, šitie te, mums tādi bieži nāk. Un tad man nāk arī tas prātā, ka, nu, zinu, ir jau jāpamaina lietas, un es pieļauju, tu arī visu laiku ko mainī, jaunas nišas, jaunas intereses, jaunas auditorijas, un būs vēl mācīt, cik tu esi investējis mācībās, arī donīgi, da figā. Tā kā kursos un mastermindos, jā, kaut kādi 50-60 kā. Nu, jā, es arī, es esmu jau lietu visu sota, ka man esmu 110 kaut kā tāds. Jā. Dārgākais, ko es nopirku, bija no Sam Owens, tas masterminds Quantum. Un tagad mēs nopirkām nesen otro dārgāko lietu no Cole Gordon, ļoti labs džeks par sales. Ir arī iesa. Amerikas? Jā, viņš ir Amerikas. Jā, viņš ļoti labs. Tā kā, about the sales, very great. Mēs ar teicu pielietojam visādas lietas. Mēs arī mēģinām dabūt mūsu closing rate no tagad 20% uz 40%. Mums viņš ir 20. Es nezinu, cik tev ir closing rate no tikšanās uz pirkšanu. Mums ir divi klauzeri, vienam ir 35-40%, okay. Tā kā kuru mēnesi, bet otrs ir 25%.
25. Jā. 20, tas džeks, kuram ir 25, viņš dara no paid ads leads, tā kā zvanus, tāpēc ir zamāk, tāpēc jau tā kā cold audience, viņi vispār tā kā nezina neko, viņi vienkārši redzēja reklāmu YouTube, uzspied pogumu, tagad viņiem fucking zvans ar tur. Atlēd YouTube reklāmas, jā? Jā, jā, jā. YouTube? Jā. No savu channel, retargetings no channel? Jā. A, tā tu dar, jā? Mhm. Jā, cik tev tev ilgi vajadzēja, kā tev jāgina no tā YouTube kanāla, jūs redzēja, ka tev ir apmēram 8 plus 1000 sekotāji YouTube'ā, kāda jāgina no tā, ot, ko tu ieteiksi? Jo tev ir Instagram'ā, izmēr, skatījos 120 tūkstoši sekotāji, kur tev lielāk jāgina, Instagram'ā 120 tūkstoši sekotāji vai YouTube 8 tūkstoši subscribe? Īstenībā man TikTok'ā, es nezinu īstenībā, varbūt 200? TikTok'ā vēl vairāk? Varbūt 200 kaut kā. Un tur kā ir? No kurienes labāk nāk klienti? Ok, interesanti. Šitā es kā es domāju. Tāpēc, jo šitā nav īsta tā kā, statistika, tāpēc, jo es... Ah, okay. Jā, bet... Un kāpēc es šito tūlīt teikšu? Tāpēc, jo es esmu runājis ar cilvēkiem, kuri ir mūs tagad samaksājuši. Un vienkārši prasa tā kā, no kurienes tu mūs redzēji un kāpēc tu tagad samaksāji mums. Es vienkārši to gribu zināt. Un parasti, ko cilvēku saka, tā kā viss komenti tā kā atbildi ir, es tev redzēju TikTokā. Es iegāju tavā Instagramā, redzēju, ka tu dzīvo tādu dzīvi jau cik gadus, tā kā tu neesi fakes, tā kā tu kaut ko vismaz zini. Tad es tev redzēju, ka tu ieliki YouTube video savā storijās, nostījos kāds četrus YouTube video, un tad es iegāju zvanā ar tevim, un tagad es esmu šeit. Tā kā, kā es domāju, ir TikToks un short form contents, tā kā TikToks un Instagram Reels un YouTube Shorts, tie ir, lai vispār cilvēki tevi redz, tā kā atrastu. Tad Instagram ir varbūt tā kā, lai tā kā personāli tev satiktu, es daru to live streams, tur man cilvēki nāk runāt, tā kā piekonektējos ar tevim, bet YouTube ir tas, kas īstenībā konverto cilvēks. Jā. Man tas pats, manuprāt, ir. Es teicu, biju pie tā Tomas Kralovs, redzu, ka viņš tur tos crazy reels taisa, kur tur miljoniem skatījumu, and we cannot do the same. Mm-hmm. Un mēs to paši, mums arī tā, ka cilvēki, mēs vēl sūtām e-pastu nereāli daudz, tagad katru dienu vienu katrai valstī. Es te mums ir saraksts latviešiem katru dienu, englišā katru dienu, un tad mēs jums sūtām YouTube video, un es tev pilnībā piekrītu, ka cilvēki skatās tos YouTube'us, un viņi nāk uz to tikšanos, un viņam ir savādāk, pilnīgi savādāk. Ja man jau var nāk 80-70% nauda nāk no adiem. Nu, tā kā, maksā ēdos. Piesakās un tas. Zinījām, kas ir ļoti, ko es tev pateikšu, bro, varbūt tu jau tā dari, varbūt ne, un cilvēki skatās, kas ir ļoti, ļoti svarīgi, un vienalga kādu biznesu tu dari. Pat ja tu fucking pārdod e-commerce vai kaut ko, tu arī droši vien tā var darīt, bet, nu, pārsvarā tas ir service-based biznesiem, tas ir ļoti, ļoti svarīgi. No tā laika, kad kāds ir iebukojis zvanu ar tevi, tu kā rezervējis zvanu, piemēram, iedomāju, šodien ir pirmdiena, ja? Un viņš šodien tikai paņēma to laiku, iebukojis piekdienu. Tas laiks no pirmdienas līdz piekdienai ir viss fucking svarīgākais. Un kāda problēma, daudz cilvēku vienkārši fucking atstāja. Varbūt aizsūta vienu, divu e-mailu tā kā piekdienā un saka, atgādināšu tev zvans pēc divām stundām. Ķipa, ja? Bet ko cilvēki vajadzētu viņiem darīt ir otrdien, trešdien, ceturtdien un varbūt pat piekdien arī sūti vismaz vienu video, YouTube video, kur tu viņiem kaut ko māc. Vainu sūti video, kur ir results. Tā kā man ir fucking tik daudzi student interviews. Viens čalīts joinoja, nu, viņš pienāca tā kā mūsu tajā coachingā. Viņš sāka no nulis, viņš pār nezināja, kas ir OnlyFans. Sāka no nulis, pirmajā mēnesī viņš 23K uztaisīja, nākamā bija 32 vai 35. Tas nav tas igauns? Jā, viņš būs šeit 1. jūlijā. Es pat ir research uztaisīju. Jā, malas. labs. Nu jā. Tā kā, jā, un tādas intervijas, tādas ir jāsūt cilvēkiem, un tad viņi skatās tos video, un kad ir jau piekdiena, viņi jau ir gatavi maksāt. Tam džekam piekdienā viņam ir fucking easy jobs. Vienkārši parunā ar viņu un kolektē nav. Nu, kā mēs darām, mums ir tā, ka var ieplānot maksimāli divas dienas uz priekšu, darba dienas, divas uz priekšu. Mums ir tā, ka mums ir četri e-pasti no automatizācijas, mēs zinām, Calendly, lai uzreiz sūtītu. Plus mums tajā dienā, kad ir ieplānots, viņam aiziet WhatsApp vēl private message plus zvans, lai check if he's gonna attend, jo mums jau arī tā kā show operates ir svarīgi, restīt cik cilvēki, kas ieplāno ierodās. A kāds mums ir show operates? Mums ir, nu man tev grūti pat, mums ir reāli, lai show operates ir 55%, bet tas ir ņemot vērā, kad tur ir, nu restīt, mums ļoti daudz koli nāk no organika, bez cilvēka kā tikšanās runātāja, un mēs viņus vienkārši kancelējam, tur ir nu, slikti viņi, kas nav qualified. Mums ir autiems, tad ir finansisko investēt, viņi saka, nē, we just cancel them. Bet reāli šo preci teikt kaut 70% no tā, kad cilvēks ieplāno. Reiz, kad cilvēks uzzvana, nē, ka mans cilvēks uzzvana un ieplāno, tas ir 70. Interesanti. Jā, jo mēs daudz kancelojam, bet tā, ka tas mums tas, nu kā mums teikt, cenas ir 2,8 latviski, angliski. Tas ir tā kā
first level. Mums nav tā kā zamāks. Un mums ir svarīgi, ja viņam nav 1000, mēs, nu, mēs netiksimies dēļ tā, ka šobrīd tas tā kā calendar efficiency dēļ nav tik... Nav vērts. Jā, nav vērts. Nu, mēs kaut kā tā nonācām pie tā. Bet tas ir ļoti labi, jā. Mums, man, mums laikam ir kāds 60%, 55% šo preci. Tas līdzīgi kā man. Līdzīgi. Vienkārši es saku, mēs kancelējam baigi daudz uz organic. Mm-hmm. Ja mēs liekam Instagram stories, mums tā ir laba stratēģija, iemācījos no tādā Džeka Bastian Slots. Jā. Viņš, zini, jā? Jā, jā. Tu esi strādājis viņu? Es esmu runājis ar viņu, bet es neesmu viņu tā kā... Tu jūs zini viņu stratēģiju. Mēs kaut ko līdzīgi darām, kad es liekam to stories, kad es skaros vēl meklēt tur pāris cilvēks, kas gribuši to sasniegt, uzrast man DM, varam parunāties. Šīs te, un mēs izdarījām tā, ka mēs to storiju laižam vēl kā reklāmu. Tā kā tieši to, kur ir tas tur uzspēd. Kad meklēju 5 stāv. Jā. Tā kā liek storiju, bet mēs viņu laižam tā kā adu. Jā. Un no tā arī ir kaut kādi, mēs maksājam 20 eiro par kolu. Kad par booked call. Ļoti labi. Ļoti labi. You know it, right? Jā. Un tad mēs tagad ar English cīnāmies, ar ārzemēm, un man interesē tavs, ot kā tev, ot kā notika tā transitions? Tu uzreiz, kad sāk, tu jau visu darīji angliski, vai tu no latvisku un tad angliski, ot kā tev? Uzreiz angliski. Uzreiz angliski, jā. Jā. Un klienti ir bijuši no Latvijas? Latviešu? Jā, daudz. Ir, jā. Jā, daudz. Bet pārsvarā visi ir English speaking, tā kā no Anglijas, daži no Eiropas, daži no Amerikas, Kanādas, Austrālijas, daudz. Bet angļu valoda, jā, es pārvācos uz Angliju, es vispār nemācēju runāt angliski. Bet tev bija 10 gadi, tu jau ātri iemācies, right? Jā. Nu, kā sīkais, vai ne? Jā. Nu, jā, es domāju, es esmu Anglijā, es dzīvoju Anglijā, man visi angļu draugi tajā laikā, es kāpēc Latvijas tagad likšu. Bet pareizi, man ir tā problēma, kad man ir tā kā latviski un angliski. Man iedomājies, like, content taisīt. Un visi jātais divi. Man arī produkti ir divi. Man ir latviešu produkts, kas ir ļoti labs, un es taisu to English produktu. Un es arī saprotu, ka kāds reiz visi dubultā. Es nopietni tev ieteiktu vienkārši fuck darīt abus, vienkārši dar angliski. Vienkārši angliski. Nu, man bija tāda doma atstāt šito šovu YouTube'ā visu latviski, un tad jau taisīt visu to, nu, tā kā organic content, visi tikai angliski. Tāpēc, ka latvieši arī saprot. Tev arī skatās latviešu angliski. Tieši tā, ja? Tieši tā, jā. Es tev uzdomāju. Es teiktu, lielākā daļa latvieši, kuri ir zem 22 gadi, 25 gadi, zem, visi gan izvai māk angliski, jā. Jo man Latvijā, man, protams, Latvijā nav tā, man vidējais Latvijā klientam vecums ir, teiktu, 37, vidējais latviešu klientu vecums. Mums. Un, zini, kas ir interesanti? Kāpēc es tev teicu, tā kā, fuck, darīt divus, darīt vienu? Ir tāpēc jau droši vien nākamo prasīs, okay, kā es tagad tiku, tā kā es daru to un to un to, bet kā es saku tiku, kur es tagad esmu. Tāpēc, jo es darīju tā kā mācīju SMMA, darīju to SMMA, tagad ir manedžoju meiteni un coachingu, tā arī taisīju, kā darīt OnlyFans. Kādas četras lietas bija tajā pašā laikā. Un visiem cilvēkiem ir tikai 24 stundas dienā. Un visiem ir tikai tik daudz enerģija un fokus dienā. Bet, ja četras lietas, tad man ir kaut kas šeit jādara, tad jānomat tas, tad kaut kas šeit jāplāno, tad ir tas. Un katru dienu, visu dienu ir kaut kas cits sūts no tie. Bet, ja tev ir tikai viena lieta, ko tu dari, tikai viena lieta, tad visa sekunde, katru minūtu, katru stundu, katru dienu, katru nedēļu, katru mēnesi, katru gadu, tu vienkārši fucking dari, mācies to vienu lietu, tad tev tik ātrāk tas viss padosies. Un tas, ko es izdarīju, es vienkārši atmetu visu about SMMA, tas bija jā, kaut kādu gadu atpakaļ tagad, un tagad mēs tikai fokusējāmies uz OnlyFans management. Nu, tā kā online. Man personāli ir vēl kaut kādi četri lietas, kur man nāk nauda, bet par to es online nerunāju par to. Tas ir legal, tas nav policija, jūs varat nomierināties, tas viss ir ok. Es vienkārši negribu to teikt publicly. Bet, ko es mēģinu teikt ar cilvēki, et sevišķi jauni entrepreneur, tā kā viņiem ir 17 gadi, 18 gadi, jā. Viņi domā, ka viņi būs tas fucking Elon Musks, un viņi var darīt 4-5 biznesu. Viņi darīs e-commerce, dropshipping, SMMA, fucking taisīs website, tas email marketing. Viņi domā, ka viņi visu var darīt tajā pašā laikā. Bro, fuck that. Un es saprotu, kāpēc viņi tā domā. Tāpēc jo es arī no sākuma tā domāju. Es domāju, ok, ja es daru 5 lietas, tad es varu dabūt 10 klientus katrā lietā. Tas sanāk tik daudz klientu, nekās tikai vienā. Bet tā ir tieši otrādāk. Piemēram, pie tevīm, vai ne? Jūs pārsvarā darat tā kā, nu, tā kā reklāmas, vai ne? Un nu, tādas lietas priekš klientiem. Bet jūs nedarat tā kā pizza delivery, jūs netaisat mašīnas,
jūs nav taksi, nu kā random kaut kādas savādākas lietas. Tāpēc jo jūs esat profesionāli tajā vienā lietā un jūs esat ļoti labi, ko jūs darat tajā vienā lietā. Un tāpēc visi klienti nāk pie tevīm un viņi ir priecīgi jums maksāt un strādāt ar jums, tāpēc jo viņi jau zina, ka tu droši vien darīsi labu darbu. Bet ja viņi tagad nāk un skatās uz tevīm un tu dari tā kā marketingu, tu dari, jā, tu zīmē kaut ko krāso, tu taisi ēst kādiem cilvēkiem un fucking dīvainas lietas uz kaut kādas, tad viņi domās, what the fuck, kāpēc viņš tādas lietas dara, man vajag tikai to vienu. Un jā, angliski ķipa ir tā kā professional, un ķipa, ja tu visus var, visas lietas tu dari. Neviens negrib tādu cilvēku, kur, piemēram, kursā es esmu teicis, tā kā, iedomājies, ja viss skatās, un jums ir ar celi kaut kas, tā kā, ļoti, ļoti svarīga operācija ir jābūt. Iedomājies, jā? Tā kā life or death situation, tev ir kaut kāda operācija uz ceļiem jātais. Ja nedarīs, tad tu nevarēsi pastaigāt vairāk, un tu būs jāgriež kāju nost. Ok, ļoti svarīgi. Un tagad tev ir divas opcijas, jā? Tev ir divi doktori, ko tu var izvēlēties. Tev ir būs viens doktors, kurš ir diezgan lēts, un viņš var to darīt jau šodien, bet viņš ir doktors, viņš taisa zobus, viņš dara fucking šito un to un to un to un to. Vēl suņus operē. Jā, vēl suņus operē un tāds lietas. Tā ir opcija viens. Vai nu ir opcija divi, kurš ir ļoti fucking dārgs. Viņš īstenībā tikai var to darīt nākamnedēļ, tāpēc jo viņam tik daudz klientu jau ir rezervēti. Bet viņš dara tikai vienu lietu un viņš tikai speciāli taisa tipa operācijas uz ceļiem. Tā kā, protams, ka tu izvēlētos to, un cilvēki profesionāli, tā kā es un tu, tā kā kāds nāk pie mums, un tā kā es droši vien tev piedāvātu tūkstošiem cilvēku katru mēnesi, vai ne, tā kā, ai, es tev varu to darīt un to un to, bet ja tas čalīts dara fucking 100 lietas, es uzreiz domāju, ok, droši vien ne. Jā, es nav eksperts, nav labs. Tieši tā. A kas tev ir bijušas, vat, nu, tā kā, man viena no lielākajām lietām, kad tagad es to biznesu sāku vairāk tā kā apgrozīt, kaut kādas finanses, viena no lielākajām lietām man bija vienkārši tērēt vairāk naudu reklāmās. Tas bija viens. Otrā lieta, kas man bija, bija arī pāriet no pakalpojumu, vairāk uz tā kā produktizētu pakalpojumu. Kas līdzīgs kā varbūt tev, bet es pieļauju nedaudz savādāk. Un tad trešā lieta, kas man nāk prātā, kas bija tad lielākās lietas, bija, nu, reāli visu laiku mācīties, investēt, pielāgoties, skatīties, kas notiek un tā kā mainīties. Un tad es gribēju pajautāt tev, a kas tev ir bijis, varbūt, tā kā, tās lietas, ko tu esi pamainījis, lai ir tas leciens, vat, no 0 uz 10, no 20 līdz 25, no 25 līdz 100 un tā kā tie lecieni. Vat, kas ir bijuši tās lietas, kas tev nāk prātā? Ok. No sākuma pirmais ir es pārvācos. Tāpēc, jo, kur es dzīvoju, kā es teicu, no sākuma... Tas environment, tā vide, vai ne? Jā. Kur es dzīvoju, bija ļoti sūdīgi, tāpēc, jo visi mani draugi vienkārši pīpēja zāli un gāja uz balītēm un visu laiku aicināja mani. Tā, ka es domāju, ka fuck that, man ir jāpārvācās. Un tā es pārvācos to Colchester, ko es tikko teicu. Es pīpēju zāli? Jā, protams, jā. Tev bija kaut kas? Kā tieši? Es esmu pīpējis arī divreiz, es vienu reizi nekas nebija, un trešā reizi aprādājos. Aprādājos? Man nekad nav bijis, tas ir happy moments. Ok. Man es liekos randoms, jums zinu. Nē, man bija īstenībā, jā, man no 16 līdz 18 gadiem es gandrīz vai katru dienu. Es gāju uz koledžu, skolu. Tajā laikā, jā. Es pat nezinu to sajūtu, tik dīvēm pateikt. Es pat nezinu, vai īstenībā īsti pateiktu, vai patīk vai nē. Bet nē, ja viss skatās, lūdzu nedariet, tas ir viss sūds. Nav jēga neko, pat dzert alkoholu, tas... Ok, jā, ja ir kaut kāds balīti vai tāds, ok, fuck it, bet kāda jēga? Bet zāli pīpēt, tas ir fucking pēdējais. Jā. Tas ir pēdējais, tas neko nepalīdz. Cilvēks saka, bet cigāri nice, pateikt. Jā, cigāri, jā, ok, bet zāli ir tā kā, cilvēki saka, un viņi mēģina sev fucking melot, tā lai viņi paši tā kā apsiprinātu, jā, bet man palīdz tas būt focused, un man palīdz kreativu tādam būt, un bro, shut the fuck up. Tas tev nevajag viņu. Bet jā, pirmais, kas man palīdzēja, ir pārvākties. Tas būtu mans pirmais. Jā, yeah, change in my environment. Otrs bija... Es, nu, šķiet, es jau īstenībā biju pirms es laikam pārvācos. Es pārdevu savu PlayStation, es pārdevu televizoru, es pārdevu skateboardu. Un tās, jā, tās bija mans trīs lietas, kas man piederējošam. Un kāpēc es to teicu? Un kā šķiet skaitās, kā man palīdzēja? Ir, tas vienkārši bija distractions. Tāpēc, jo, ja es atnāku mājās, man ir, ķipa, es esmu noguris vienkārši uzspēlēt plēsi vai kaut ko tādu. Bļā, kāds man palīdz biznesam? Tas neko nepalīdzēs. Tā, kāda jēga man viņam tur stāvēt? Es vienkārši viņu pārdevu. Tagad tev ir? Nē. Es neesmu fucking spēlējis viņu tik sen. Tev ir šeit? Man ir. Man arī krutā pulce. Man arī krutā pulce. Special edition.
Bet es zinu, kā es spēlēju tikai, es, nu, mēs spēlējam hokeju šeit, jā. Citreiz. Mm-hmm. Un, jo mums ir visi ļoti sansēcīgi komanda, mums tā visi cīnās pa uzvaru tā līdz zubiem, mēs gribam visiem iet iekšā. un es spēlēju tā kā iznākot top spēles, tā kā Elden Rings, es viņš izspēlēju un pabeidzu visu. Mm-hmm. Man nepatīk, zinu, cits spēlē to... Kur nekad nebeidzās. Jā, kur nekas nebeidzās, ko Counter-Strike, Fortnite. Jā. Nē, es saprotu, tas ir, ko tu saki, tas, protams, ar komandu vai ģimeni, tā kā kādreiz kāds atnāk kaut ko jūs kopā, kaut ko padarīt. Tas savādāk. Problēma ir, ja tu vienkārši sēdi un pīpē zāli un spēlē spēles. Jā, tas ir. Tā ir problēma, un to cilvēku daudz dara katru dienu. Jā, un kāds man palīdzēja, ko es mēģinu teikt ar otrā lieta, kas man palīdzēja tā kā jumpot, ir eliminate distractions. Mm. Tā kā sacrifice. Kā ir sacrifice latviski? Upurēt. Dažas, ja tu gribi, ok, šitais ir vēl viens, ko cilvēki daudz nesaprot dzīvē. Tu to zini, tāpēc, jo tu esi caur Sam Evans bijis, un es iemācījos to no Sam Evans. Tā kā, every action has an equal and an opposite reaction. Visas lietas, ko tu dzīvē dari, visu action, tā kā katru lietu, katru aktivitāti, ko tu dari dzīvē, būs tāda paša un opposite reaction, tā kā reakcija. Piemēram, ja tu neeji uz džimu un tu ēdi sūdīgi, kāda būs reakcija? Reakcija būs, ka tu varbūt nebūsi labā fiziskā stāv, nu, tā kā ķermenis tev nebūs tā kā trenāts un labs labā. Ja tu vienkārši nelasi grāmatas un nemācies par neko, un vienkārši skaties YouTube un Netflix, kāds ir reactions? Tu neko fucking neiemācīsies. Un es to ļoti ātri sapratu, un es domāju, ok, ja es vienkārši spēlēju plays un neko nedaru, kādas būs reakcijas, man biznes tam nepalīdzēs. Tā kā otra lieta bija, jā, es vienkārši atmetu daudzas lietas. Tā kā pirmais bija pārvākties, cits environments, otrs ir eliminate all the distractions. Un trešais ir vēl joprojām, ko es vēl joprojām daru, un droši vien tas izklausīsies, tā kā nav nekāds, wow, paldies Dievam, ka viņš to pateica, bet tā ir taisnība. Vienkārši fucking strādāt cītīgi. Tas ir viss. Tas visi visu laiku grib tā kā to... Magic hack. Pill. Jā, to hack un the easy, what's the quick way, un tā kā es ātrāk varētu, un blablabla. Bro, atkal ejam atpakaļ par to example, ko es teicu, ka jūs visi, kas skatās un klausaties, ko jūs iedomājaties to vienu cilvēku, kurš ir ļoti, ļoti labs savā profesijā. Tas cilvēks droši vien 10, 20, 30 gadus to dara. Tas nav ātri. Un kas ir ļoti interesanti īstenībā. Tev pārsvarā ir droši vien jauna džeka skatās, jā? Varbūt 18, 19 gadīgi. Nu, es esmu pasties, YouTube rādās no 25 līdz 35 ir tops un vairāk vīriešu nekā sievietes. Okay. 60% vīriešu. Okay. 25 varbūt arī, jā, bet nu, tas points, ko es tikko gribēju mēģināt teikt, ir džeki, kuriem ir tā kā 18 gadi, varbūt jā, līdz pat 25. Ja kāds tev pasaka, tev būs šitais jādara uz 10 gadiem, tas liekas tā kā, ak, mans Dievs, tas ir tik fucking ilgi. Tāpēc, jo, tā ir tava pusa dzīve, visa tava fucking dzīve, tas ir pusa vai vairāk vai nedaudz mazāk, ja? Cik tev gadi ir. Un tāpēc tev liekas, ka 10 gadi ir ļoti ilgi. Yeah. Bet ja tev ir 60 gadi vai 50 gadi, un tev kāds pateiks, tas būs 10 gadi tev jādara, un tad tu to dabūs, ok, davai, malcam. Let's do it, right? Jā, tāpēc, jo, viņi to salīdzina 10 gadus kā savu dzīvi, un viņiem neliekas tas tik ilgi. Daudz, jā. Un tas ir ļoti interesanti. Un arī par to pilu, reku ir redzi, es šito, pēc tam uzīsim šito uz ekrāna, tas ir Brian Johnsons, tas, es zirdēju par Brian Johnson? Jā. Yeah. Vot, ļoti forši, viņš ir vīrs, kas tā kā... Anglijā, vai ne? Amerikā. UK? Amerikā? Okay. Varbūt ar Anglijā, es man nezinu, viņš ir džeks, kas strādā pie tā, lai reverse aging. Mm-hmm. Anti-aging. Mm-hmm. Un šis man patīk no viņa, ka viņš tā kā ilika ir vai nu tablete, magic pill, how to fix your problems, bet realitāte tev ir, kā tu saki arī, ēd pareizi, guli pareizi, strādā uz cītīgu un exercise. Jā. Es tādā īsmā no viņa, es īsmā nopirku arī visādas tablets no viņa, reku mans tablets štekstais. Redzēji, man vēl tā nav, bet trešdaļa man pat nav. Jo es gribu, es tādā uztaisīju pilnu asins analīzi, es tādā nočikošu to, man tur pāris lietas, ko vajadzēja palabot, tipiski D3 man atklā bija, nu D vitamīns man bija pa zem, es izdarīšu to, un tad es gribu sākt to viņa diētu pielietot. Mm. Bet sakāl pa viņa diētu domāju, un tam man ir viens draugs, Dēns Kluga, kas ēd tikai karnevoru. Mm. Tikai karnavaru, gaļu un olas, un viņš tur stāst visu nereāli. Bet es nezinu, ko, kā tu ēdi, kā tu diēti ir? Ko tu ēdi? Man nav diēta, nē. Vienkārši močī, normāli. Vienkārši, jā. Varbūt vienreiz, parasti ir vienreiz dienā es ēdu. Vienreiz dienā ēdi? Vienreiz dienā. Kaut kādos 9-10 vakarā. Tas nav rūti? Nē. Tev dar tas, jā? Jā. Es nevaru ēst brokas
man liekas, ka brokas ir tik stūbas tā kā, kā ideja. Tāpēc jo pirmkārt tu vienkārši pamosies un pirmais, ko dari, ir ēd. Tā kā, what the fuck? Tu neko neesi izdarījis tā, lai nopelnītu to ēdienu. Tā kā, okay, tas pirmais. Otrkārt, okay, varbūt tikai tas ir man, tāpēc jo katrs cilvēks ir savādāk. Bet man, piemēram, ja es ēdu brokas, nu, tie kā diezgan tādas, pat medium size vai liela size brokas, tad ir... Es, man sprāts ir tā kā tik lēns, tāpēc, jo, nu, ķermenis tev fiziski nopietni tagad dedzina to ēdienu, tā lai, dabu, tā, lai izšķaidītu un dabūtu tos nutrients un visu to. Tas ir daudz enerģiju, tas fucking paņem, lai to izdarītu, tavs ķermenis. Un tā enerģija nāk no fucking no visa tava ķermeņa. Un, tā, un, un savādāk, ja tu neēd, tad tev tik un tā enerģija ir. Un tāpēc, jo tu pamosties, tu esi izgulējies, varbūt tu treniņā aizēji no rīta, asins tev tagad, tagad viss iet šarp. Un tā tu vari fokusēties un strādāt. Bet jā, brokas es neēdu. Bet nav slikti, ka tu tik vēl ēdi? Cikos tie gulēt? 3 no rīta. Ah, nu redz, tad ir gulēt slikti. Bet īstenībā, tu tiem tik labi ideja paņēmi. Un kā, man ir problēma tāda, kad es ēdu 1:00, 5:00 un tad ir problēma. Jo es eju gulēt 10:00. Man ir problēma tajā logā, es pieņemu sliktākos lēmumus tieši tajā logā. Nu, es nogurs esmu, es pieņemu slikts lēmumus, kas ir burgers, vakarā es tu mani dirsā. Atsūtēji, man laba ideja pateica, ka tu ēd vienreiz dienā, tu ēd 8:00, jā, vakarā. Nu, kā kuru, jā, jā, kā 7:00, 7:00, 8:00. Atsūtēji, tu ēd gulēt 3:00 par nakti? Jā, jā. Es ēd līdzīdēji, es ēd vienreiz ēd dienā, bet gulēt uz 5:00 vai 6:00 vakarā. Šitā laba ideja, tiks laba ideja. Jā. Interesanti, šitā labi, domā, labi ideja, tu ir ideja. Vēl, kas ir, ko tu, man jau šī interesē, Ot, var pastāstīt, ko tu, kā tu, kas bija pistole? Tu man teici, tev baigais stāsts, ko man pastāstīt? Jā, labs. Ok, jā, pirms podcasta mēs apsēdāmies, un neks man prasīja par manu pulksteni. Un šitais ir vienīgais mans pulkstenis, kas pieder, kurš nav īsts. Un kas ir par pulksteni? Cartier Skeletons. Cartier Skeleton. Citāds maksā? Īsts maksā 25-26 tūkstoši. Ok. Un, un starp citu, es, tāpat kā es teicu pirmsajā podcastā, man ir pilnībā fucking vienalga, par ko cilvēki domā. Varbūt tagad kāds sēdēs un domās, o, oh, viņam ir fake pulkstenis. Ir... Tic man, es zinu, cik man nauda ir manā bankā. Tas ir, man, man tas neinteresē. Tas ir cik pilnībā ir? Ok. Nē, ir ok. Man pietiekam ir. Man pietiekam ir. Un starp citu, ja kāds nezin, man ir kaut kā, man ir 3 pulksteņi. Bet ok, par to sāstu. Tāpēc man šitais ir. Tāpēc, jo mēs bijām Itālijā, mana dzimšanas diena bija. Tas bija tikai pagājušajā. Mēs bijām Itālijā, un es nopirku jaunu Rolex, Yachtmaster, Rhodium Dials. Bija kādi 14-15 kā, es viņu nopirku. Un tikko nopirku, nu kā dzimšanas dienā, kā dāvana sev. Un nākamajā dienā mēs lidojām uz Itāliju, uz Milānu, nevis Milānu, bet uz Naples. Napālī varbūt Latvijas laikam ir. Un jā, man, protams, man tas pulkstenis ir virsū. Un mēs paņēmām F8 Ferrari, tā kā visjaunāko ķipa Ferrari. Bija tik fucking smuks viņš, dzeltans un viss tas. Mēs tagad braukājām par turienu. Mans pulkstenis ir virsū, protams. Un bija ļoti karsi, bija kaut kāds 10 pulkstenis vakarā, ja. Un mēs esam tagad tādā līnija, nu, tā kā uz ceļa, kur nav, kur pretī brauc, vienkārši one way tā kā iela, ja. Man ir mašīna viena priekšā un aizmugurē un trafiks, mēs sēžam vienkārši. Un ļoti karsti. Es paņēmu logu, nolaidu lejā, un vienkārši tā tēna sēž. Vai ne? Mans pulkstenis ir uz rokas. Un, un moči visu laiku tā kā braukāši tā tēna cauri mašīnām, yeah. Nu, tāpēc jo viņiem nav jāgaida. Un viens mocis atbrauc man blakus un apstājās. Divi džeki ir uz moči. Es vienkārši jūtu šitā tēna. Es tā sēžu, es pasos, un parasti cilvēki tā kā ņem bildes vai saka tā kā nice car. Es domāju, ka viņš tūlī pateiks tā kā nice car, tā kā revo, tā kā uzsit kaut ko. Es vienkārši tā izdarīju, tā, ok, paldies. Vienkārši atpakaļ apsēžos. Tieši kā es apsēžos atpakaļ, čelīs, kas bija aizmugurē uz tā moča, viņš nolec, paņem man roku un rauj ārā tagad no, no tā loga. Un droši vien bija kaut kāds sīkais, droši vien kaut kāds 16-17 gadu viņam, tāpēc jo viņš nezināja, kā taisīt Rolex. Rolexu nevar tāpēc kā šito. Viņam ir divas, laikam, ne, laikam tavējais ir, jā, no, tavējais nedaudz savā. Man ir vienkāršais variants. Tas pats, jā, manējām ir tas pats. Tev ir jātaisa tā, tad tā, un tā var noņemt viņu. Bet viņš to laikam nezināja, viņš vienkārši mēģina šitā, viņš mēģina attaisīt, bet fucking idiots nezin kā. Tā ka viņš to, viņš mēģina, un es domāju, ne, fuck tā, es tikko nopirku to pulksteni, es viņam fucking nedošu to pulksteni. Ah, un vēl starp citu, man darba kolēģis sēž blakus tajā Ferrari arī, viņš ir šeit. Mēs abi esam, protams, ar siksnām, ja?
Es viņam sāku sist atpakaļ, un tagad sačinījos, okay, labi, man mēģina aplaupīt pa pulksteni. Es viņam situ atpakaļ, viņš vienkārši tur man roku un mēģina tā kā noņemt. Es rauju atpakaļ, tā kā situ viņam. Un mans draugs, darba kolēģis, viņš savu siksni tā kā attaisa vaļā un manējo tā kā pa kluso. Un viņš attaisa durus un lēnām iet apkārt aizmugurēji tajai mašīnai. Nu, tas Ferrari ir šitik fucking zams, vai ne? Viņš tā tēm, viņš lēnām iet pa aizmuguri to mašīnu. Un tas čelīts, kurš ir nolicis no moči, tas otrs, kurš man mēģina paņemt to roku, viņš saprot, ok, es neesmu tā kā pusīs, vienkārši nedos. Tāpēc jau parasti, ko viņi domā, cilvēks nobīsies, teiks, ok, piedod. Ar pistoli, jo viņš to pistoli tur bija, nebija? Jā, viņš tagad domā, ok, es vienkārši nedošu viņam to pulksteni, viņu kaut kā jāiebiedin. Viņš attaisa savu jaku un izvelk pistoli, un viņš tieši ieliek nu, pie galvas man. Un bija, tā kā es teicu, 9-10 pulkstenes, tā, ka bija tik daudz cilvēku, tā bija sestdiena laikam, bija fucking simtiem cilvēku uz ielas, bet neviens neredzēja to ierosu, tāpēc viņš vienkārši pielika tā kā iekšā mašīnā pie galvas. Un tas bija viss tik ātri notikās, un tagad es domāju, ok, labi, es nomiršu dēļ fucking tā pulksteņa. Ok, un tagad šitā mēs sēžam, ja? Man ir ierocis, viņš saka tā kā do pulkstenes, tā ok, bet sveiģina vēl joprojām tā kā kustināt roku, un mans draugs, viņš nezina, kad ir ierocis, viņš nav vēl to redzējis, tāpēc viņš lēnām iet šitā aizmugrē pa mašīnu, un viņš tagad apiet apkārt, un viņš fucking skrien un pagrūž šito džeku, viņš nezināja, kad bija ierocis. Un džeks, protams, nu, pakrīt, un ierocis izkrit no mašīnas un zem mašīnas pakrīt, tā kā gloks vienkārši bija, maziņš. Un tas džeks, kas otrs bija uz moča, viņš pabrauca uz priekšu, tagad nedaudz čipā projām. Un teikt, es izkāpju ārā, un mēs abi vienkārši speram tam džekam, kas ir uz zemes. Tā kā cik vien stipri mēs varējām. Mēs sitam viņu, sitam. Un kas bija smieklīgi, kā es situ viņu, tā kā pa ribām, es skatos uz viņu draugu, kas ir uz moča, kur viņu gaida. Ok, cool. Un tagad tas čalīts, kas ir uz moča, viņš vienkārši noliek to mocu uz tās kājas un nokāp nos, un viņš tagad nu, atver savu jaku un savu ieroci izvelk ārā. Un tagad nu, viņš nāk tā kā pretī mums, šitā ten rāda savu ieroci, un mēs, ok, protams, nenomirsim dēļ fucking šitā kaut idiotu uz grīdas. Ja tur ir simtiem cilvēku. Kādu tagad, mēs nebļauj, tur tagad, ir nereāli. Tagad, kurš otrs nāk, viņš vienkārši tā ten iet pa ielu. Tagad visi tā kā redz to un fucking kliedz un visi skrien projām. Tā kā es nezinu, ko viņi teica, ir itāliski, viņi kaut ko kliedz un visi skrien tagad projām. Tagad visi ir atšaknījies, ok, tā kā šeit ir ierocis. Viņš neko nešāl vai neko, viņš vienkārši tā tēn gāja priekšā pret mums. Jā, un okay, mēs ir draugi tā kā šitā tēn, ejam projām un mēs aizskrējām projām aiz tās mašīnas atkal, tā kā, nu, aiz stūra, mēs vienkārši slēpjāmies. Negribu, lai man fucking mūs nošaut. Un jā, tas Džeks vienkārši paņem savu to čomu un kā viņš iet projām, viņš tā, kur mēs vienkārši par ribām viņam tā kā spērām un citām. Un viņš paņem to savu to ierocis, kas bija zem mašīnas, viņu uzkāpja uz tā moča un kā viņi sāk mukt projām, tie abi Džeku uz tā moča. Tā visi saprot, ok, viņi mūk projām. Visi tie cilvēki, kas staigāja pie ielu, visi, bet diezgan daudz sāka skriet viņiem pakaļ un grūs viņus un tādas lietas. Bet nē, viņi kaut kur aizmauca un pazuda. Un tad visi, es nezinu, kā 1000 droši vien cilvēki, visi fucking apskriena apkārt tam Ferrari un prasta kā, nevis franciski, bet itāliski tā kā runāja. Un tā bija viens angliski atnācis un tā kā prasīja, jums ir viss ok, kas notikās, vai jums iešāva, vai jāsauc ambulants vai policija, blā, blā. Un tad vēl viens atnāca, kurš angliski runāja, un viņš teica, tici man, nav jāga saukt policiju. Tāpēc jo pirmkārt, kamēr viņi fucking šeit atbrauks, tie džeki droši vien atbrauks apkārt, viņi atkal kaut ko mēģinās, vai būs vēl viņi atbrauks. Un otrkārt, ja policija atbrauks, tev būs jābrauc ar viņiem uz policijas ietvirnīgs un jāparaksta, tā kā, kas notikās un blā, blā, un viss tas sūts. Tā kā mēs teicām, ok, fuck it, mēs vienkārši iesēdājāmies tajā mašīnā, aizbraucām uz tuvāko hoteli, kurš īstenībā bija ļoti labs, ļoti smugs, vislabākais tas hotels tajā vietā. Jā, un palikām pa nakti tur. Crazy, un tas ir, ja tu vari atgādināt, es aizsūtīšu tev bildes, nu tajā, tā kā mēs bijām hotelī, es paņēmu tā kā selfie, nav daudz, tāpēc, jo ar to ieroci viņš man sita tā kā a, šeit. A, davai. Jā, viņš man sita tā kā šeit. Mēs pievienosim tu. Jā. Pēc tam, jā. Blaps, bet, nu, man tā kā uz acis šeit bija, man šeit viss tā kā šeit bija, un šeit viss sarkans, kur viņš mēģināja to pulksteni. Bet viņš nedabūja viņu, ne? Nē, vēl joprojām ir, jā. Un tāpēc tagad es esmu nopirts šito sūdiņu,
Un, ja man kāds prasa, es visu saku, tas nav īsti mani pilnībā vienalga. Tāpēc, ja nu gadījumā kaut kas tāds... Acī maksā tāds neīsti, es nezinu. Šitais Turcijā es viņu nopirku 200-250. Bet Turcijā visi viņi taisi. Jā, tieši tā. Visi pat ģelgstās. Mēs bijām Turcijā, es nopirku mammai zobas, un viņa gribēja, lai es, nu, kad viņai taisi, tad jau pa baltu zobas. A tu arī kaut ko darīsi saviem zobiem? Jā, es Dubajā viņas uzliku. A ko tu uzliku? Tas nav veneers. Es neatceros tieši. Vienkārši man uzlika virsū maniem īstajiem zobiem. Viņi nav tā kā šeivota nos vai nekas tāds. Ļoti, ļoti forši. Jā? Jā, jā. 8 kābi. Nav... Ir vērts arī? Jā, nopietni. Nav grūtāk ēst? Nē. Nē, nē, nē. Jā? Viss pats. Bet interesanti. Es domāju to. Jā. Nezinu, varētu mūsu arī. Es teiktu, tas ir ļoti, ļoti vērts. Tāpēc, jo... Bet kā ir kafija? Viņi nepliek? Nu, tā kā nespēja, nē, man jau. 4 vai 3 mēneši jau ir viņi. Viss, man nekad nav bijis problēma nekas. Tas ir interesanti. Ok, cool, let's go. Nu, Klau, zini kā, kas man vēl interesētu, man pašam arī būtu aktuāli. Tev nereāli maz komanda. Cik jūs esat cenājāt? Tu teici, man 7-8 cilvēki? Saskaidam, es tev teicu, cik es teicu? 6-7-8, bet saskaidam. Es un mans biznes partners, mēs esam divatā. Okay. Jums ir 50-50? Jā. Ok. Tad ir Džeks saucās Kristians, kurš ir manedžo visu to komandu, vopšam. Viņš ir tā kā CFO, viņš ir tieši zem man un Harijam, viņš visu manedžo. Tad ir Stevens un Marcel, tie ir tie divi klauzeri, kuri dara tos zvanus. Mm-hmm. Tad ir Frankie un George un Jūsef, tie ir setteri, kuri meetings mums taisa. Un, ok, šitā ir mūsu tā kā... Komanda, ar kuriem mēs runājam, tie ir 8, ja? 8. Tā ir, nu, un tas ir ieskaitot mani un Harry. Tā kā bez, tad sanāk, jā, 6. Jā, tā ir mūsu tā kā pirmā komanda, ja tu gribētu to iedomāties. Tā kā tie džeki, ar kuriem mēs katru dienu runājam, un tā ir mūsu komanda. Bet tad ir vēl kādi, varbūt 4-5, kuri dara tā kā YouTube editingu. TikTok. Jā, outsource, jā, bet viņi ir tā kā service provider. Es neteiktu, ka tā ir tā kā employees kā komanda. Jā, es sapratu. Jā, okay. Tā ir visa mana komanda, tas ir viss. Nu, crazy, tā kā the numbers are very impressive. Bet zini kā, kas man, tā kā, tev nereāli daudz unity jāpārdod. Jā. Cik jums ir unity mensi? Tā kā es saku, unity klienti, tipa, nu cik klienti mēs? Čista, es nezinu, mums ir Discordā kaut kādi 500 vāri pāri tagad. Bet mēnesi tev jāpārdod reāli, tā figā ir reāli. Sunāk kaut kādi 100 plus klienti mēnesi. Mēs, ko mēs vēl darām, mēs darām tā kā viens uz viens to zvanus. Uh-huh. Tas ir one-off. Vēl kas ir interesanti, ok, fuck it, es varu to teikt īstenībā šeit arī. Ko mēs darām ir, mēs konektējam meitenes ar agencijiem un mēs ņemam referral fee. Okay. Tā kā sanāk, ir daudzas meitenes, man vienkārši raksta Instagramā. Uh-huh. Hei, Markus, es redzēju tavu podcastu, es redzēju tavu YouTube video. Man vajag palīdzēt ar manu OnlyFans. Tu varētu palīdzēt. Yeah. Un lielākā daļa mums nav vērts ar viņiem strādāt. Mm. Tas tāpatās kā tev, tad kāds čalīts nāk un no Latvijas, piemēram, ja? Un viņš raksta, hei, es redzēju tavu YouTube video, man ir 50 eiro, tu man varētu palīdzēt. Tas, tev nav vērts. Nu, mēs jau darām tādu e-komerciju. Mums nāk cilvēki, kas grib e-komerciju reklamēt, mēs nepalīdzam ar e-komerciju, mēs nestrādājam ar viņiem, mēs viņiem dodam referral, tieši un mums tā. Ir, vienīgi mums ir sūdīgs deals, man tur ir 20%. Okay. No pirmā maksājuma, ko viņš samaksā viņam. Tev ir labāk, varam. Mums, jā, mums ir kā kura meitene, tāpēc jo cenas ir savādāks, tā kā referral. Vislielākais referral fee ir 27 tūkstoši mums ir bijis. 27? Par vienu meiteni. Oh my god! Bet parasti ir... Referral fee? Kāda 2 tūkstoši, jā. Referral fee? Jā. Oh my god! Un man nāk kādas, es teiktu, average 4-5 dienā. Crazy, business. Crazy! Tas ir liels. Un vēl mēs nedaudz tā kā low-key sākam, bet tas vēl... Tā kā vairāk ir jādara, ir chatters, mēs pārdodam, bet tā kā konektējam. Chatter ir tie, kas izliekās par to meiteni, tie OnlyFans, kas raksta. Tā kā, jā. Kas raksta viņas vietā. Vošam, mēs atrodam tos cilvēkus, mēs kvalificējam, trenējam, un tam mēs konektējamies ar agenciju, un mums maksā. Tas tā kā hiring. Tieši tā. Tā kā you hiring setter for the, tā, for the model. Interesant. Un tas viss ieiet tajā 170k, tas 500, 1.5 un 3, tas ir tikai par coaching. Jā. Un tad, tā kā viņi ir iekšā, tur ir, piemēram, vēl viens ir bot service par to, ko es tev teicu, par story laikus un DMs. Kurš grib cik vien daudz, ja tu gribi tā kā miljonas īziņas aizsūtīt, tas būs daži simti, un tā. Okay, krūta. Kas ir dargākais, ko tu esi pircis vispār?
Man dārgākais ir, es nopirku dzīvokli ar hipotēku. Bet tas bija dārgākais, ko es jebkad esmu pircis. Viss dārgākais, tas ļoti interesanti. Un tad otrā dārgākā lieta ir kurs, un tad trešā ir mašīna. Nozīmē, mašīna bija lēnā nekā kurs. Ir tā kā daži pulksteņi. Mašīna bija nedaudz pāri 30. Kāda ir mašīna? Tas G-Wagon. Ko mēs nopirkām. Viss tik lētiņi dabūja? Jā. Tāpēc es atkal pirms podcasta mēs runājam par to. Jā. Tāpēc, jo viņš bija vecs modelis, bet bija jauns Brabus kit. Tā kā viņam bija tās zvaigznes uz jumtu. Tas tā kā Rolls Royce? Jā. Viņam bija tas spoilers, vēl riepas ir jauns un viss tas sūts. Tā kā iztījās kā fucking reāls. Bet nu, tik un tā bija sūts. Nebija. Kā mašīna. Nu, jā. Bet visvairāk, kas ir, kuras tērēja naudu. Nevis tērēja, tas slikti pateikt. Kur es lieku naudu, es mammai vienkārši dodu. Tev mammai ir priecīga, tas ir forša, ka mammai. Kā mammai vārds? Anda. Anda. Jā. Forša, prieks par Anda. Un, ar ģimeni ir visvairāk, kur es, tā kā, pat maziņas fucking lietas. Mans brālēns bija ciemos vakardien, jā. Un mēs vienkārši gājām no mana dzīvokļa uz galeriju Rīgu, tur pājās. Un es atnācu pie, viņš bija neels uz priekšu, viņš pa telefonu ar mammu runāja savu. Yeah. Un es kā pienācu, es vienkārši dzirdēju, ka viņš teica, es varētu aizņemties naudu. Un prasīju tā kā viņa cik daudz, un viņš teica tikai 100 eiro. Un tā kā visblāblā, nolika telefonu. Un kā mēs ejam uz savu galeriju Rīgu, es piestājos pie tā bankomāta, izņēmu vienkārši 100 eiro un iedevu. Neko neteica. Tādas maziņas lietas ir fucking tā kā vislabākā lieta pasaulē. Mēs ar tevi gangsteri. Jā. Mēs ar viņu sarunājam, ka mēs ar šeidiem. Jā. Tas bija mums interesantais epizode. Klau, pēdējās lietas. Sāļš vai salts? Kā tieši? Salts vai sāļš? Salts vai sāļš? Salts. Salts? Jā. Ok. Kāds mīļākais deserts tevi? Angliski saucās sticky toffee pudding. Kas tas tāds ir? Jā. Kas tas ir? Angliski visi cilvēki to zina. Viņš zina šo. Jā, viņš ir tā kā brownies, tā kā, bet ne tieši kā brownies, tā kā līdzīgs. Tad ir karamela virsū un saldai, bet viņš ir karsts, tā kā tas brownies ir karsts. Tā kā šokolādes fondants? Līdzīgs, bet garšo pavisam savādāk. Okay. Tā ideja ir tāda pati, bet tas pats, tā kā tas sponge ir savādāks, jā. Un karamela virsū. Jā, tu jau, zināt, te dzīvo, cik es varu teikt, tu esi Dubajā, ne? Jā. Nu jā, es gribēju prasīt tev mīļākais restorāns Rīgā. Kur tu ēd Rīgā? Kur tu jā, ok, īstenībā. Varbūt viņi zinās. Tu zini, OK Burgers vai kaut kā tā saucās? Jā, protams. OK Burgers. Tikai viens ir tāds Rīgā, vai ne? Jā, es zinu, ka viņš ir Voltā. Jā, OK, jā. Viņš atrodas Avotu ielā. OK. Es esmu tur bijis. Un, es runa, un tas ir mans mīļākais atbildēt tev jautājumu. Tas ir, jā. Tā ir vislabākā vieta Latvijā. Un es ļoti, ļoti gribu satikties ar to Džeku, kuram pieder tas. Mm-hmm. Un es nopietni gribu investot tajā biznesā. Tā ka, ja tu skaties kaut kā, tu esi atradis šo to klipu, uzraksti man. Es ļoti, ļoti gribu investot tajā biznesā. Interesanti. Ok, kas tev ir top tā kā grāmata, ko tu esi tur lasījis, kas tu liekas, ot šitā ir life changing, ko tu ieteici citiem? Forši, ok, ir dažas. Un starp citu, pēdējā laikā es nelasu daudz, bet tā kā es sāku, es lasīju katru dienu vismaz kaut kādu grāmatu. Pirmā, kas man visu laiku nāk, ir, es angliski saucās How to Win Friends and Influence People. Esi to lasījis, jā? Varbūt paņem bildi. Jā, es uzliku Dale Carnegie, let's put it in. Jā. How to Win Friends and Influence People, Dale Carnegie. Tā bija pirmā grāmata, kura man ļoti palīdzēja tagad sales. Tāpēc, jo sales, tagad dar to zvanus, viss, ko tu mēģini izdarīt, ir pamēģināt pateikt tam otram cilvēkam, kāpēc viņam tas ir jādara, lai viņam tas palīdzētu. Saprot? Un tā grāmata mēģina izskaidrot, tā ka tu gribi, lai kāds dara, ko tu gribi, tev vienkārši jāizskaidro, kāpēc tas viņam vai viņai tas palīdzēs. Mm. Piemēram, tā kā, ja tu gribi iet uz tev balīt vai uz klubu, piemēram, tā kā, jā, examples, bet tev uz draugs ļoti negrib. Ok, šis ir īstenībā stūpas examples, bet jums nav jāiet uz klubu. Bet, iedomājies, ja tas ir examples. Labi, so fuck it, sakam restorānu. Ja tu ļoti gribi iet uz restorānu, tev uz draugs ļoti negrib, jā? Nevis tu vienkārši tagad teiks, come on, tāpēc tas neko nemainīs. Ja viņš negrib, viņš negrib. Bet savādāk,
ja tu viņam tagad pasaki, ok, labi, tad ko savādāk, tu sēdēsi mājās, tev būs fucking jātaisa ēst, tad tev būs jātīra viss, tev būs tās un tās, tu būsi viens pats, tev būs garlaicīgi, bla, bla, bla. Mēs savādāk vienkārši aizējam uz restorānu, būs tik foršs, labs vibes, būs tik labs ēdiens, pasūtīšu tev mīļāko dezertu, bla, bla. Un tagad viņš sāk domāt, salīdzināt abas opcijas, un tagad šitā ir labāka opcija, labi ejam. Tā grāmata ir ļoti, ļoti laba. Nākošā ir The Magic of Thinking Big vai The Power of Thinking Big. Man tā liekas The Magic of Thinking Big. The Magic, man liekas, jā. Viņa tāda zila grāmata, yeah. Kā kopija ir. Diezgan liela grāmata, bet ļoti fucking laba. It's sevišķi cilvēkiem, kuri dzīvo Latvijā, tāpēc, jo cilvēki, lielākā daļa, kuri dzīvo Latvijā, viņi nedomā lielu. Viņi domā, ka 5K mēnesī ir fucking wow. Vai pat 10K mēnesī. Viņi domā, tas ir wow, tā kā tie ir tie džeki, kuri ar Ferrari braukā. Nē. Un es arī pat Anglijā, es domāju tā kā, bro, tā kā, ja es uztaisītu 100K gadā, fuck yeah, bro, es būšu tāds džeki. Bro, 100K gadā ir tikai 8.3 mēnesī. 8.3 mēnesī, jā, tu vari tīpat dzīvot nedaudz labāk kā parasts cilvēks, bet tu tik un tā nevar atļauties neko. Un The Magic of Thinking Big, tā grāmata, bošam, izstāsta, kā tu var domāt lielāk par dzīvi un par galu un visu to. Un nav tikai par biznesu, ir īstenībā arī par relationship, ar meitenēm un tādām lietām. Un ar staff, tā kā tava komanda, tu nevari vienkārši akceptēt mediocre cilvēks, tev vajag fucking vislabākos. Un tā par visu dzīvi, un tā es dzīvoju dzīvi, man patīk vislabākās lietas dzīvē. Piemēram, tā, ka tu man rādīji par šito ofisu, ka mēs staigājām apkārt, tici man, es tev neesmu vēl to teicis, bet tici man, es esmu ievērojis, visu, ko tu esi nopietis, ir vislabākā kvalitāte. Visi tevi gaudi, fucking viss šeit ir vislabākā kvalitāte. Tu esi ievērojis. Tā, ka, jā, tā grāmata ir ļoti laba. Un vēl viena trešā, easy. Alex Hormozi, $100 million offers. Jā, that's a good one. Jā, yeah, that's lovelies. Ja jūs sākat biznesā, tagad kaut ko taisīt, nu tā kā pirmais jūsu online biznes, tā ir pirmā grāmata. Izlasiet to, bet izlasi viņus 5 reizes. Tā ir maza grāmata, bet izlasi 5 reizes, tāpēc jo tad sāk saprast, un tā ir visu fucking labākā biznesa grāmata dzīvē. Jū, patieši pa offer, ļoti labi. Jā. Kas ir tavs nākušais mērķis? Kas ir next thing? Fizisks. Ok, tā kā ko es gribētu kā fiziski, tā kā nopiet. Zinām, lai mēs pēc gada dusēm atkal, lai mēs let's stop up, did you do? Cool. Zinām, let's do social accountability. Jā, yeah, ok, forši, jā. Yeah. Ok, šitais mainīsies varbūt, tāpēc jo šitā ir tikai doma pagaidām. Es vēl neesmu tā kā skatījies vai meklējies, bet doma pagaidām ir vai nu nopirkt māju, vai nopirkt zemi un taisīt māju Latvijā. Latvijā? Jā, mammai. Let's go. Tad tu bieži būs. Jā. Yeah. Nē, pagaidām es vēl joprojām vienreiz gadā atlidoju, vismaz. Parasti ir divreiz īstenībā uz Jāņiem un tev uz Ziemassvētkiem. Bet jā, tas ir. Nākamais arī, kas ir ļoti, ļoti reāli, ir mēs tagad dzīvojam tādā ļoti smukā apartmentā Dubajā. Tā kā viņš ir ļoti, ļoti smuks, bet mēs gribam pārvērties villā, tā kā milzīgā mājā, kur basēns un būs džims mums mājās un šefs un viss tas. Un es pārvākšu manu brālēnu, kas dzīvo šeit pagaidām Rīgā. Es pārvākšu viņu kā manu bodyguards, personalized assistants, cameramans, vienkārši viņš man būs kopā. Viņš liels? Jā. Viņš liels? Yeah. You don't want to fuck with him. Okay. Tā ka, un tas ir vislielākais pagaidām. Cool. Bet maziņas lietas, tā kā mana māsīca arī tagad taisa zobas, viņai tā kā brackets, laikā Latvijas saucās. Jā, es maksāju par to un palīdzu viņai. Cool. Nu, visai ģimenei tādas maziņas lietas, bet tā kā tādas lielas ir, ja uzbūvēt māju vai nopirkt māju Latvijā. Un manu brālēnu pārvākt uz Dubai. Cool. Kur cilvēki tev var atrast? Vislabāk droši vien Instagramā at Marcus Hustle. Tāpēc, jo tur ir visvieglāk, es konektējos ar cilvēkiem. Okay. Jā, tāpēc, jo YouTube ir foršs, jūs varat skatīt, un visur man online, Twitterī, TikTokā, visur ir vienkārši atmarkas. Bet Instagramā tu esi aktīvi, nu tur normāli. Jā, un man patīk tev darīt live streams un runāt, bet YouTube ir labs, bet tas nav nekāda konekcija ar cilvēkiem. Okay. Tā kā vislabāk būtu Instagramā, jā. Cool, let's go. Paldies tev par šodien, let's go. Tev arī. Mēs iesim patusēt tālāk. Jā. Let's go.